Jā, papildinām vienas kārtībām uz pēdējām mirklīm mainījās, ka mēs gribētu vienu papildus jautājumu iekļaut par saistībā ar dēļu izņemšanu, kādas potenciāli ietekmē pašvaldības budžetu un ne tikai. Un otrs ir augstskola lūdze jautājumu par dienas dzīvokļu tāpu izīriešanu, kas ir septītais, to skatīs kādā nākušā komisijā. Tur vēl papildus tomēr izvērt. Tā, par izmaiņām iebildumu iekrīt. Tā, labi. Lūdzu. Tā lielāko kultūras un sporta katru pasākumu izvērtējums, 15. gadu, ja? Jā. Jā? Ja? Aha. Paldies. Jā. Arni? Mhm. Nākam blakus. Tā, labi, kas mums stāsta? Kas ir atbildīgs vai augļi? Nē, es nezinu, ka mēs varam... Es varbūt varu kāds ievadvārds teikt, un tad plūstoši varam pāriet, un katrs arī varētu ziņot par savu pasākumu, par ko bija kura institūcija atbildīga, un tādā veidā iet. Nē, nu tā, ka pats par sevi tu ziņos, tu vēl nekas var nesanākt. Nu, labi, jā. Tātad jā, tā jau viņiem kaut viņu tu ziņos, un teiks, ka mums viss baigi forši bija, un labāk nevar būt, un... Droši, tā jau arī. Jā, jā, nu, ko tam visi laiku tērēja, ne? Ja jau visi tik ideāli labi. Kops ar jaukumu vērtēju, un tāda arī vērtējuma dēļ marketinga nozēļa, tā kā varbūt tad arī varat ieziņot. Jā, labi. Jā. Respektīvi, ja mēs līdzīgi kā jau divus gadus esam darījuši, šobrīd vērtējam visus lielos pasākumus, visus budžetu kompleks, visus kopā, nevērtējam katru pasākumu atsevišķi, nedomāju, tas ir pareizi. Tas ļauj mums arī salīdzināt pasākumu savā starpā un tos mērķis, ko mēs gribējam sasniegt un sasniedzām vai daļai sasniedzām šajā rezultātā. Tā kā šoreiz tiek piedāvāt izvērtēšanai muzikālā banka, piedzīvojumi par pusmaratonu, šlāgeraptava, jūrasvētki, pilsētasvētki un ghetto games. Tad ir izskritusi salīdzināt ar iepriekšējo gadu Eirovīziju, kas vairs nenotiek. Tādā formātā, kādā tā notika Ventspilī. Jā, tad Linda, tu tiem zināt. Jā, tātad attiecībā uz iesaisti internetvidē, visas pasākums šeit redzam kopumā, ir attiecīgi 14. un 15. Gads. Visiem ir pieaugums izņemot muzikālo banku, ko es skaidrotu ar to, ka viņi paši bija aktīvi savā... Nu, internetu vidē arī tā skaitā draugiem LV, viņi bija izvietojuši balsošanas sadaļu un līdz ar to iedzīvotāji vairāk tur sekoja līdz šīm aktualitātēm. Nu, kāds tur rezultāts? Kāds? Tur pie viņiem kāds rezultāts? Man nav rezultāts. Nu, bet tev vajag salīt kopā, tad, ja sadāk jūs sakat, ka tur bija labāk, arī tur bija sliktāk, jā, tad abi divi. Te ir acīm redzami uz pusi mazāk. Nu, ja tur ir divreiz vairāk, nu, tad labi, tad jums taisnība, ja nē, tad nē. Tā kā tas ir pagaidām tikai jūs pieņēmus, tas nav fakts. Jā. A, kāpēc citur, teiksim, arī tā pieticīgi, tas pusmaratonu pieticīgs šlāgeri aptāvē tiem pāriem, tā kā būtu, jo tā internetu vidi jau aktivizējas, vajadzien vairāk. Ko? Šis ir attiecīgi tieši portāls Ventspils LV skatījumi. Tālāk ir, teiksim, sociāli mērķi ir vēl tālāk. Šlāgi ir aptāvi, varbūt es varu atbildēt, jo tā ir auditorija stabilizējusies ar gadu gaitā. Tur mums liela lēcienu kritumi nav prognozējami. Un tā ir auditorija, kas ne sevišķi aktīvi ir sociālajos medijos. Un līdz ar to, ja tur ir panācis pienāk pieaugums kaut neliels, es domāju, tas ir pozitīva dzīve. Jā, labi, tālāk. Tātad tālāk, kas iepriekšējos gados varbūt nebija skatīts, likās interesanti parādīt to dinamiku, kā iedzīvotāji skatās vēl pirms pasākuma tās budžeta komisijas, kurās piešķir pasākumam finansējumu. Tad arī tur ir vairāk kā 500 skatījumu, visiem, teiksim, muzikālai bankai ir visvairāk. Līdz ar to ir skaidrs, ka iedzīvotāji jau pirms pasākuma vēl saprast, kas šajos pasākumos būs. Būs labi redzēt nākušajos gados dinamiku, kā tas. Šeit ir attiecīgi sociālajie tīkli Twitter.com un draugiem. Redzam arī tā dinamika. 14. pret 15. gadu šeit tā kā visiem ir pieaugums. Šogad arī jaunums ir, ka bija Instagram konts, kur ir tā kā bildes var pievienot un arī aicinājām iedzīvotājs paši iesaistīties un ievietot bildes par svētku pasākumiem.
un arī 300 lietotāji ir izmantojuši šo iespēju, pievienojuši savus bildes, dalījušies ar svētku iespaidiem. Tas ir tikai tie, kuri ir izmantojuši to ierosināto mirkļu virku Ventspils 725. Mm-hmm. Tālāk par budžetu varbūt? Jā, tad redzams ir budžeta sadalījums par gadiem, kādā veidā tas šī dinamika redzama ir. Tur īpaši komentārijas pašvaldības finansējums. Es zinām, nekur nav bijis pieaugums, jā? Pašvaldības finansējums viss ir samazinājies. Vai pašā līmenī, jā. Tāds bija arī mūsu uzstādījums. Atpakaļās jubilējās nebija. Tātad pasākuma apmeklētāja skaits, jā, tad arī ir redzama šī tendence, kur ir vairāk vai mazāk stabils. Pieaugums ir pusmaratonā stabils, jā, no 13. Gada. Bet šī absolūtos skaitļos ir mazāk. Muzikālā banka ir plus mīnus ar šis esošais līmenis šlagi aptaujāt. Arī ir, nu, pavisam neliels kritums. Jūsu svētkos ir tāds jūtams kritums, un tur arī ir visvairāk, varbūt, tie ierosinājumi, kad ir jāmeklē tāds jauns... Jā, kad jāmeklē jauns formāts, bet arī paralēli notika skolēja dziesmu deju svētki jau laikā, tā kā tur ir arī, varbūt, auditorijas sadalīšanās. Bet jūsu svētkos es absolūti piekrītu arī tiem. Es ierosinu, ka tur mums varbūt kaut kādas drusku jaunas idejas, kaut kādu jaunu dzīvību šajā pasākumā jāienes. Pilsētas svētkos mēs esam noturējuši pagājušā gada līmeni. Ghetto Games ir kritums, bet tas ir pateicoties laika apstākļu bija vienkārši katastrofa. Tas šī ir no iepriekšējiem gadiem. Tā. Izsniegtās tirdzniecības apļaujas, tad arī vairāk vai mazāk ir šis pasākums, kur ir līmenī. Ja, teiksim, jūsu svētkos ir kritums, kas varbūt ir pret iepriekšējo gadu, tad tas būtiskākais apjoms tirgotājiem ir pilsētas svētkos, un tur mēs jau projām redzam pieaugušu tēdētas. Tas, manuprāt, ir labi. Tad jau tālāk attiecīgi par pasākumiem. Pirmais pārējiem, kad bija muzikālā banks, ka vienmēr šeit ir bijuši augsts kvalitātes dalībnieki un mūziķi, kas ir uzstājušies, kas arī nodrošina šim pasākumam stabilu reitingu, kas ir redzams, šis TV auditorijas reitings ir pieaugs. Arī biļešu ieņēmumi ir nedaudz pieauguši, sākot. Un ir lielāk nekā bija pat plānots. Apmeklētājs skaits ir varbūt nedaudz mazāks, bet visā visumā, domā, šis pasākums ir stabīlu. 13. Pašā slaidā. Jā. Tāpēc varbūt marketings par šo. Tātad par vērtējumu, tas pozitīvais ir Ventspils tēlu atpazīstamību lielo pasaukumu kontekstā, ko jau Alts Ābel arī minēja, tad turisti iesaisti, Ventspilniekiem iespēja klātienē vērot, popularitāte klātienē ir augusi un audzis arī TV auditorijas reitings, profesionālo mūziķu uzstāšanās, kas tiešām nodrošina šo auditoriju, koncertu vada paši mūziķi un kopējais šo garums nepārsniec 2,5 stundas, kas spēja noturēt šo auditoriju gan klātienē, gan, protams, pie televīzijas ekrāniem, kur ir lielākā auditorija. Tie mērķi, ko mēs sakties bijām stādījuši arī, kur bieži vien mums partneri grēkoja šī pasākuma garuma, tad šoreiz tas ir strikt pievērots. Un ja mēs šo pasākumu uztveram lielā mērā kā pilsētas marketinga vienu no instrumentiem un pasākumiem, tad ļoti būtisks ir atjums, ka ir būtiski pieaugusi TV auditorija, līdz ar to mēs savus marketinga mērķus un auditorijas un vēl mērķus esam. Un tad pie ieteikumiem turpināt pilnveidot aizskatu uz zonas saturisko un vizuālo koncepciju. Attiecībā uz marketinga aktivitātēm, tas ir bijis saskaņā marketinga plāniem, kas ir budžeta komisija arī iepriekš skatīt pielikt. Jā. Marketinga padomē.
Arī budžeta komisijā skatot. Marketing padomē. Tālāk? Tātad par komentāriem, kas ir internet vidē bijuši un arī citur, kur ir bijusi kāda atgriezeniskā saite, tātad 15. Gadā pozitīvas atsauksmes par priekšlikumiem un arī atzinīgi novērtēts pasākums kopumā. Savukārt par kritiku, ka pasākums esot prasts un provinciāls, diskusijas par dažādu mākslinieku uzstāšanās māksliniecisko vērtību, kritika par pasākumu vadītāju un kritika par to, lai šo nepieejamību pietiekošā skaitā, kas tā kā atkārtojas no iepriekšējiem gadiem. Kāpēc atkārtojas? Nu, to mēs nevaram atrisināt, jo to tolešu pieejamību... Var atrisināt? Nav tādi jautājumi, ko nevar atrisināt? Ne tika palielināts salīdzinot ar iepriekšējo skaitu, tas ir viennozīmīgi, bet cilvēki izvēlās iet uz šīm te paaugstinātu komfortualitēm. Nē, pa muzikālo banku, tas ir olimpiskais centrs, jo šo halas pusē aizņem aizskatu visu faktiski vienu daļu. Mākslinieki un tehniskie personāli faktiski publika nāk no sporta ielas puses, tātad izmantojams ir tikai tās tualetes, kas tajā pusē. Un mēs esam kopā ar Uldu Boikmanu šo jautājumu daudz pārunājuši par tualešu novietošanu ārā. Tas ir ziemas laiks. Vienīgā iespēja ir... Ārā bija novietotas tualetes? Nē, nebija novietotas. Tā kā mēr jūs to neizdara, tik mēr jūs neko tam līdzīgi runāt, jums nav ne mazāko tiesību, jūs neesat izdarījuši neko, lai būtu tualetes. Cik mums ir vietas komforta tualetēs ārā, ko novietot? Kāpēc nevar? Kāpēc nevar? Kas pilsētā nav ūdensvads? Pilsētā nav kanalizācija? Pilsētā nav elektrība? Kāpēc nevar novietot? Ja jūs nevarat atrisināt dabīgo vajadzību nokārtošanas problēmu, tad tādu pasākumu jau rīkot. Viss. Ļoti vienkārši lieta. Ko tu viņiem viet? Krūma ar tur nav. Un, kāpēc jūs to jau tādējāt? Protams. Un tad cilvēkam autori viņš iet, kā draubē paņem savu mēteli un lūdzu. Cik mums vietas ir tajās paaugstinātu komfortu? Mēs tur esam nopirkuši. Gan liela nauda iztērējā. Cik mums ir vietas? Kas 30, 40? Apmēram. Kāpēc nerisim to jau tā? Risināsim uz nākumu, risināsim. Tas ir labi. Nu, tas ir nepieļaujami. Tā ir tāda absolūta necieņa pret tiem. Jūs aicināt cilvēks, lai viņu apteklē, un vienlaicīgi jūs viņiem radat absolūtu diskomfortu. Nu, kā tā? Tā. Tad kad būs redzams, kā jūs viņu risināsiet? Nu, nākušais pasākums 2016. gada 23. janvārī, tātad jāatrisina tam laikam. Tam laikam jā. Nē, nu, kad būs redzams, kā jūs viņu risināsiet? Šodien ir kas padētā? 21. Jā. Jo budžetā jums jau nekas tāds nav paredzēts. Ko tu skaties uz valdu? Valda ir organizātors. Ar tūlētēm tev jānodarbojas. Ko tu skaties uz valdu? Tehnisks jautājums. Jā. Mēnesis, es ziņošu. Nekāds mēnesis, kāds mēnesis. Pasākums, tur jau ir jāinvestējis. Protams, tā tu nepaspēsi. Tev jau jāvēl, tev vajag atļauj. Nekāds mēnesis. Divas nedēļas. Nu, es domāju, ka tur koncerts, mēs sanāksim kopā ar kausenieku un nākošu nedēļu, es domāju, ka tas ir zinājums jautājums konceptuāli. Tad nākošu trīs tā, lai var skatīt, ja? Jā, tieši. Kolēģi? Jā. Der? Der. Labi, ej tālāk. Tālāk, tad piedzīvot parku pusmaratons? Tā, vēl kas, ko grib piedalst par to muzikālo banku. Arī komentāri, tur vairāk gaumas jautājums, tur var būt. Tu tikpat labi ir pozitīvi, tikpat labi ir tiem pašiem, pa kuriem es vairāk pozitīvo, pa tiem pašiem es vairāk negatīvo. Brūd. Tu
Un šeit ir lietas, ko mēs nevaram ietekmēt, par cik tas ir radio un IPA 7 produkts, viņi izvēlās pasākumu vadītājus. Jo, kad es iebraucu Parīzē, man tā Rīga liekas tik provinciāli, ka mēs krūti pārdzīvot. Jums nav tā? Labi, piedzīvoju par... Nu, tur bija pa provinciālis. Var nenākt un izslēgt televizoru. Ejam tālāk, piedzīvoju parka pusmaratons. Tātad redzam, ka pieaudzis apmeklētāju skaits. Piedzīvoju parka pusmaratonu vērtējumu, tātad, ka tas ir kvalitatīvi prasmīgi kompakta organizēts pasākums, kvalitatīvi reklāmas kampaņu un atspoguļojumu plašsaziņas līdzekļos un dalībnieku skaitu visu pieminēju. Par reklāmu tas pats, kas attiecas, kas uz iepriekšējiem, tas jau skatīts jautājums un saskaņā ar plānu. Par komentāriem pozitīvi izsaka pateicību un atzinību pasākumu organizēšanu. Tad vēlams, lai notiek vēlas, lai arī notiek maratons. Izsaka pateicību par teicamu organizēt bērnu skrējumu un atzinību novērtē bērnu skrējumu un veltītu atsevišķu dienu. Savukārt par negatīvajiem komentāriem, protams, kā vienmēr ir neapmierinātība ar satiksmes ierobežojumu pilsētā, bet to jau mēs esam pārrunājuši, ka tas ir veselības aktivitātes veicinošs pasākums un tad ir jānotiek pilsētā. Tad norādīts, ka parasties skrējēji traucējot profesionāliem skrējējiem sasniegt augstākus rezultātus. Tad lūdzu noteikti zemāku dalības maksu nojautājiem senioriem. Un norādā, kā pusmaratona mājaslapā nepieciešamu galeriju sadaļu. Galeriju? Galeriju. Nu, jāzīmē, ka, teiksim, Ventspils portālā uzreiz pēc pasākuma tiek ievietots galerijas pēc pasākuma. Nu, runā, nu, pareizi priekšlikums. Jā. Tā vēl, kolēģi? Par to maksu nojautājumu arī. Es varbūt varētu paskaidrot, mēs paskatījāmies arī citās pilsētās, kāda ir maksa par nojautājiem. Tad Liepājas pilsētā tikko tiek izsludināts pieteikšanās, sākuma cena ir 6 eiro, Ventspilī ir 3 eiro. Divreiz lētāk. Divreiz lētāk. Liepājā 7, Valmierā 7 un tā tālāk. Mums 6 eiro ir pa piesakās sacensību dienā. Un viņiem cik ir? Viņiem ir Liepāju 20, Jelgava ir 20 un Valmier 15 eiro. Tā mums 3 un 4 reizes lēdās. Tā. Bet jūs atbildējāt portālā tā? Droši vien ir atbildēts jau komentārs. Vēl es gribētu pateikt arī par maratonu. Protams, mēs esam skatījuši arī sporta komisijā par maratonu, ka Ventspilī varētu būt. Ir izstrādāts arī schēmas un ir iesniegts uz attīstības komisiju šis jautājums izvērtēšanai. Jā, man jautājums. Ar ko mūsu pusmaratons atšķiras un ar citiem? Vai ar ko mēs gribam, lai atšķirās? Mūsu pusmaratons vienmēr atšķirās ar citiem, ka ir ļoti arī skaista kultūras programma piedāvājums. Citās sacensībās ir, citās pusmaratonos ir sacensības, kur noskrien, abalvo un arī tā nav tāda kompakta abalvošana, kā mums ir ar kultūras programmu. To mēs arī izceļamies. Protams, mūsu ēdināšana, kas ir piedāvā papildus, veselības alejas papildus. Pa brīvu ēdināšanu. Jā, brīvu ēdināšanu, jā. Mhm. Vēl? Man liekas, ka principā viņš orientēts uz ģimeni, jā, jo ir arī aktivitātes bērniem. Un, protams, tas, ko jūs teicāt. Un man liekas, ka tas ir tas knips, ko mums vajag attīstīt. Nu, man tā liekas. Lai tas ir tusiņš ģimenēm, veselīgi dzīves veidi, lai tur bērni var izdarīt. Un tad viņi tur kādu no vecākiem darbojas pa piedzīvojumu parku un atpūšas. Tur kāds no ģimenes skrien, vai varbūt visi, abi divi vecāki skrien, nu tā. Jā, un līdz ar to nu, nav tā, ka tev bērni obligāti jāstāja mājās, un tad iznāk, ka tā diena ir ģimenei bez bērniem. Bet tas ir ģimenei ar bērniem, un tas ir tas, man liekas, vērtīgākais. Man liekas, ka tas būtu tas pareizais virziens, ko mums vajadzētu attīstīt. Jā. Turēt, jā. Tad tas ir ģimenes tusiņš. Piespējami profesionāli super rezultāti. Jā, nu tur ir kādi 2, 3 vai 5 tur tiem skrējēji, kas tur cīnās pa pirmām vietām un premijā. Visi pārējie vienkārši cīnā, nu tā kā ģimenes rekordu labā gadījumā grib sasniegt. Jā, bet galvenais ir tusiņš, ko vēl ir? Jā, tas piesaistīt arī vairāk dalībnieks, ja zinu, ka
Jo. Un visiem ir. Un pieņemsim, Rīgā nemaz to nevar dabūt gatavu. Tur jau tur tāda masa tur jau nav. A mums kārējais tas ir tāds, ko mēs varam. Labi, lūdzu. Tālāk. Tālāk, tātad šlādi ir aptāju. Tālāk. Jā. Tātad četri auditorijas redzēt un izdevumu izpildes, varbūt vairāk par kultūras centrs. Nedaudz mazāk apmeklētāju klātienē, bet nu, TV auditorijas veitings ir pieaudzis. Nu, šī gadījumā drīkst piebilst par tiem apmeklētājiem šī brīdī. Nu, šī gadījumā šovasar ir solēna un dziesmu, nu, skolījumā un dziesmu teisvēti, kas principā pasākuma daļa liela jau sākās jau 5. jūlijā. Tā kā es domāju, ka tas arī ir zināmā mērā ir noteicis arī auditorijas. Tad... Nu, jūs tu gribat visu uz dziesmu deju svētkiem, mēs tam īsti nepiekrītu. Nu, varbūt programma arī. Un šoreiz mums arī salīdzinājums ar pagājušo gadu. Pagājušā gadā bija Raimunds Pauls. Tas ir Raimunds. Jā. Labi, kas vēl? Viss. Jā, nu te tā piezīme, kas jums ir 25. Slaidā, arī par to scenogrāfiju, nu tas bija tas pilnīgi pareizi, jā, tur Ventspils nebija, nu viņa ļoti meklēja, tur kaut kādā leņķī bija, bet tā viņa vispār nebija, to jūs nedrīkstējāt tādu lietu pieļaut. Nu, jāsaka tā, ka tas... Jo pēc tam viņa atkārtot rāda pa televizoru, ja nav titros uzrakstīts, ka tas notiek Ventspilī, vai vadītājs to nepasaka tajā brīdī, tad to nevar saprast, kur tas notiek. Tas var notikt, nu, drīzāk izskatījās kā Kuldīgā, jo tur tas Kuldīgs stils bija priekšplānā. Jā, mēs esam izteikuši... Turmāk vajag, lai viņi uzrādas skices, lai nekādi brīdi nav, ko tam mēs maksājam. Tā jau pazūda tā jēga marketingam, ne jau mēs pasāku rozējumu tur 4000 apmeklētājiem, kas ir viena. Nu, tas bija tāds liels. Vēl kolēģi? Tā, labi tālāk. Šeit arī par marketinga aktivitātēm varbūt varam uz komentāru sadaļu. Tātad jau pirms pasākuma bija, kad iedzīvotāji gaida pasākumu. Un arī zaļumbalas mūzikas repertuārs bija apmierināti skatītāji. Tātad par negatīvajiem komentāriem par vadītāju, kā jau bija arī muzikālajai bankai, tātad par muzikālo kvalitāti, kas esot kritusies, tas arī viss. Jā. Lūdzu, kāds viedoklis? Tā kā subjektīvs viedoklis. Vienam vadītājs ir patikt, vienam nepatikt, jā. Vadītāji ir pietiekoši augstrētīgi. Valdis, saistās ar šo pasākumu. Jā, es piekrītu Aldim, ka tas bija subjektīvs, jā, protams. Absolūti, no tādu nav iemesla runāt par to, ka mums strādā absolūti nevienā vietā. Sveiks, Aldim. Jā, labi, tālāk. Bet nu uzdevums pilnīja, pasākums. Tā, jūras svēt. Jūras svēt, jā. Nu, mēs jau mazliet pieskārāmies, jā. Par vērtējumu varbūt, kad par atsevišķiem tiem pasākumiem var kultūras centrs. Jā, nu, te drīzāk varēdzētu, te mēs redzam, nu, kritums ir neapšaubāms, un kurus kādījums ir idejas, ko mainīt. Skaidrs tas, ka jāmaina. Šodien es par konkrētām idejām negribu vēl runāt, bet ir skaidrs tas, ar ko mēs runājuši kultūras komisijā, ka šeit šim pasākumam ir absolūti skaidrs, ir signāls, ka ir jāmaina kaut kur kultiski. Ņemot vērā to, ka līdzīgi rakstur pasākumu notiek visos ciematos un pie jūs centros apdzīvotajās vietās, tad mums ir būtiski jāmaina. Mēs šobrīd skaidri redzam, ka mēs esam izkristam apīdus. Jo tie, kas grib vienkārši ietēt tālu un uzdejot un atpūsties, tie aizbrauc uz roju skolu. Ja. Un pasākumā, manuprāt, jābūt kompaktākam. Viņš
nevar būt tādās divās atrautās daļās, ka tad no rīta ir profesors, un tad ir pilnstukšums, un tad vakarā ir balva, uz kuru visnēmēcies nepaliek, jo viss aizbrauc uz citu vienu. Viņi atbrauc uz to Ventspilu dienā, bet vakarā viņš aizbrauc. Nu skaidrs, un tad jāstāvēt. Tas nav vienas uzdevums, katrā ziņā jau. Bet ir tur kaut kas jādomā jauns. Varbūt kāds liels pasākums ir jātais, ka e-kurs, uz kuru cilvēku brauks, piekārtojot viņš šim laikam, bet nu, kaut kas tur ir jādara. Nu, labi, un kad te jums būs kaut kāds jauns redzējums, reforma? Kultūras centram jāpiedomā. Mēs pašlaik par to domājam. Jums jau nav daudz laika domāt, jo jebkur reforma prasa arī man jāsaka tā, budžeta pamatojumā. Budžets mums jāpieņem decembra sākumā, un tagad ir oktobra, tā kā pusotra mēneši jums vairāk. Mēs jau nerēķinājamies ar lieliem kaut kādiem budžeta cēļiem. Nu jā, bet jums būs jāizstāv. Vai pašā rāmī jāpieņem. Bet jāizstāv būs? Tā. Nu labi. Jāsaka tādas kultūras centra darbinieki, nu pat tikai sāk atgriezties no atvaļinājumiem, jo vasaras periodā atvaļinās, mēs nevaram izdarīt. Labi, labi, Balda, jā. Mēs par to, mēs ar to jau sākam domāt. Nē, es domāju, ka būs idejas. Nu, kad mums viegli pateikt reformas, kā tev savus krusts jānes jāmaldē. Nu, protams, mēs arī nenorobežojamies. Labi. Kāds vēl par jūras svētkiem? Tālāk ir pie norises vietām. Mēs skatām tik smalu. 3.7. varbūt. Kas tie par cipariem tie? Tā ir nauda vai kas tas ir? Viņam par bilietiem. Apmeklējums tas ir. Apakšā mums tie cienījumi par bilietiem. Apakšā ir viņam. Kāpēc tā ir vienā? Nē, ir netpaldās. Apakšā ir viņam par bilietiem. Tas ir apņēmās. Kas gatavoja? Amatieriski sagatavot. Var teikt, ne profesionāli. Apakšā nav, vēl apakšā ir cilvēki. Tur mums monīgi sabot, ka 15. Gads ir tāds relatīvi labāks par 20. Pa. Es runāju par... Kas tie ir cilvēki, tie ir biļetes, kas tas ir? Biļešu skaits, naudas, kas tas ir tāds? Tur, ko ir sendienu svētdienu, tur ir cilvēki. Nu, nevar būt tik maz. Ka sestdienā 442 Brīvdabas muzejā, nu, tas nekas. Viņam ir jāsumē ar mazmānīšu. Tur nav mazmānīšu pārāk, jā. Tie, kas ir nopirkuši biļetes, tie tikai muzejā nevar mazmānīšu. Budžets, ko nozīmē budžets? Cik ir bijis pasākuma organizēšanai, nav konkrētajā struktūra vienībā. Nu, bet nevar vienā lieta, vienā tabulā līdz skaidri jāuzrakst, nu nevar. Nu labi, jā. Un tā mazie jūras svētki, kas tur ir pa lietu? Tā ir svētdiena. Nu, jūs esat apmeklējums? Bērni pilsētiņas, jā. Bērni pilsētiņas, jā. Jā, tas viņš saistīts ir, jā. Arī, kur ir vienveidība gadu gaitā? Mums tālākumā pie molta nekas labāks nav nebūs. Tur neko nebūs. Tur neko, tas jau vienreiz izmēģināts. Jā, nu tās piezīmes, laikam jāpiekrīt, jā? Ir vien jāpiekrīt. Tā ir negatīva, jā, komentāros. Nākušu. Jā. Tā, kas vēl grib piedūst? Nav? Labi, pilsētas svētki.
tradicionāli, tad, tad ir sākums, ir ieskaņas pasākums, ir nacionāls. Nevajag to, mēs redzam slaidu, tas viss ir. Tas ir līdzīgi, domāju, jāsupinā. Nu, es tikai vēršu uzmanību, kad 14. un 15. Gadā tas, tas izmaksas ir pieaugšas vairāk kā divas reizes. Jā, ļoti, ļoti liels. Jā, nu tas ir paši iestudējums, tāpēc ar šīs idejas... Kur viņi vēl ir viņi jau pēc tam, viņi jau šobrīd mēs pieprasām? Rādījuši. Šobrīd mēs liekam budžetā nākamā gadā... Nē, es tagad nerunāju par budžetu. 15. Gadā bija oriģināli iestudējums no saldinās pudeles. Kur vēl viņa ir rādīta? Viņa tika rādīta nākamā gada sezonā, rādīta pavasarī martā. Nekur nav. Es tagad nerunāju par nākošo gadu. Šogad to nekur nav. Cerodot, vienam pasākumam 50 tūkstoši tērēt, ja pa tādu naudu, tas ne sevi neattest. Nu, tas pilnīgi, pēc manā domā, mēs personīgi nebalsošu par tādu. Mēs neesam tik bagāti, ja? To tikai kāds miljonārs savā dzimšanas dienā, lai tērē. Bet mēs tā nevaram. Jūs izdaliet 50 tūkstoši 600, cik ir izdalīt lūdzu? 83. Ko? 83. 83 jevriki uz katru apmeklētāju ir dotācija. Nē, tur tas princips tās mēs arī plānojam septembrī to izrādu vēlreiz parādīt, bet viņai ir diezgan iespaidīgs budžets, kāpēc kā to teikt. Un nākamā gadā varbūt mēs varētu domāt par to principu tādu, ka tas jauniesnudējums ir katru otro gadu. Vienā gadā mēs veicam jauniesnudējumu un nākamajā sezonā mēs viņu parādām Latvijā. Un šī brīdī tad arī mēs tā plānojam. Arī šokad mēs runājām budžetā, arī tur bija runa, ka rādīs Latvijā, bet tas nav izdarīts. Mēs neesam tik bagāti, lai tādu lietu darītu. Mēs to nevaram atļauties. Ja? Cik mums dotācija uz vienu Nacionālās operas izrādi? 40 eiro. Nē, nu šeit ir atšķirīgi tas, vai mēs, teiksim, dodam iespēju gan pašiem saviem cilvēkiem piedalīties jaunās izdējumā. Tas vienmēr ir kurš, jebkurā arī operas. Tas ir divas bērndās grupiņu remonts, ja kas. Nu, saprotat? Nē, nu, un jūs solījāt, ka jums būs kādas četras izrādes, un tas nav izdarīts. Par to ir tikai. Mēs neesam tik bagāti, lai iestudētu vienu oriģinālu izrādi, ekskluzīvai publikai parādīt un pēc tam visu to ieguldību norakstīt. 16. gadā. Tas neder 16. būs. Es reikšu, ka teātri strādā sezonās, un ja viņš ir augustā ir pirmi izrādi, tad 15. 16. gada sezonā šī izrāde tiks parādīt. Nu jā, sezona septembris, oktobris, novembris, decembris. Šogad nebūs neviena. Šogad nebūs. Nu, no tā puse no sezonas nav. Bet martā būs. Nu, pamās. Tas ir pienāši jautājums. Saprotiet, šī trupa ir jāsavās un šīs izrādes ir jāparāda kompaktā laika brīdī. Mēs nevaram, mēs katru mēnesi un vakt kopā mēs viņus savācam, un tad divu nedēļu laikā viņi tiek parādīti trīs vietā šī izrāde. Es personīgi pat tādu pieeju nebūsušu. Uzreiz varu pateikt, mēs neesam tik bagāti. Ja kāds grib taisīt sevi ekskluzīvi priekš sevis, lai tu lūdzu par savu naudu. Vai nu jūs izpildat to, ko jūs solat, jūs solījāt četras izrādes, un tad lūdzu, esat tik laipni. Nu, tā. Būs. Būs. Jā. Kā Hruščov komunists. Bet nākošu, bet netiek plānots, kā jau Eršs kundis teica. Jā, labi, ekonomēs tiek deputāts. Nu. Jā, tur jādomā. Tā. Par ekonomisko dievkalpojumu ir kaut kas? Nā? Par balvām? Šajā gadā, tiksim, tas apmeklētājiem kritums ir, nu, tiksim, ar vērtējums tādēļ, ka paralēli... Nav jau kritums, tikpat ir. Nu, tikpat jau bija, bet paralēli bija arī jau prāta vētras ievad programma ir iesildīta. Nu, jūs tagad nerunājat par prāta vētru, tie abi pasākumi notiek Ventspilē, mums ir skaņoti, un jūs ne uz kādu tur... Islāma valsti vai Bin Ladena to norastīt nevar. Nu, nevajag. Jūs paši plānojat, paši organizējat un
tad skaņojiet laikus, nu. Jūs tagad stāstāt, ka kaut kas kaut kur pārklājas. Jūs pašu vaina, ja pārklājas. Tad plānojiet tā, lai nepārklājas. Tā jums ir dēļ, mēs arī gadiem bijām ātrāk ir plānojuši. Mēs Kritums nav viss. Pilns pie viss. Tā prāta vērts man ir, kā tu tā liekas viss? Domāju, ka ļoti labi un jāmēģina ir kaut ko līdzīgi atrast arī nākošajos svētkos, kad liela koncerta, kas ir. Es tik nesaprotu, bet kā viņiem tik nozīgi skatu, ka būvājums viņu nekur izsaka. Nē, tas jau bija ļoti svarīgi, viņi jau tas skaits bija tikai 4 koncerti visā valstī, mēs bijām vienmēr. Nē, tas viss ir forši jābūt. Nu, Rīgā bija 45 tūkstoši. Vienkārši ideāli. Viņi mazliet lielāk, pēc. Nu, jā, tāpēc arī tā skatu varbūt arī jāpaisnājās. Viņi jau viena scenogrāfija izstrādā, tad jau viņi būvē viss. Nē, Jelgavās jau bija vēl lielāk. Rīgā bija lielāk. Jūtu Londonā 4 mazāk. Pie 100 tūkstoši skatītājiem. Lady Gaga, jā. Bet ok, tā nav man darīšana. Jā, bija ļoti labi. Ne man jāuzstājas. Viņa tā jau bija labi, protams. Jā, viņa arī centās un izbūt. Bet viņa paņem to publiku arī vienkārši. Bet labi, tā viņa darīšana. Ok, svētku gājiens. Un dzūt divas. Nu, attaisnojās, manuprāt, mums lietiņ tā maršruta saīsināšana. Šobrīd mums tā laimējās, gājiens noritēja tā vienmērīgi. Bijām piestrādājuši arī, mēs katru gadu mēģinām tur, katru gadu mēs tur jauninājums, bet arī tieši pie pašas organizatoras, kā mēs bijām piestrādājuši savādāk tieši to metodi, kā mēs viņu stādām un kā palaižam gājienu. Mēs šogad izmēģinājām pilnīgi jaunu, tādu pilnīgi jaunu metodu un tā taisnojās. Tieši tie stādīšana, palaišana un tas, ko neredz cilvēku. Jā, es gribu paslavēt, ka tiešām šobrīd jau varēja teikt, ka nu, tu normāli tā, tu normāli. Viens pārāk. Jā. Nu tā, nu, protams, ka mēs te nevaram pilnībā izbēgt no tādas improvizācijas, ko paši gājienu dalībnieki. Nu, šitas vēlvienies pierādās, ka ir svarīgi, protams, tur daudz paši tur organizējas un tā, bet organizatoriem vienmēr jābūt ir jau skaidrs, jāorganizē, kuri būs tie, nu, tādi, nu, tās podziņas, jā. Un tad viņi ir jāuzrunā, jāorganizē. Protams, liels trūkums bija tas, ka nebija tā viena otra lielā tehnikas vienība, kas uzreiz parāda vecmēs specifiku, jā, tādu tur konteineru, tāda mobilais krāns vai tur bija tas greifers lielais vai ne. Jā, viņš šogad bija remontāti, ir žēl, tas iekrīt nu, tā. Solīgi, ka nākoši būs. Jā, viņi solīgi. Nu, vienkārši pie tā ir obligāti jāpiestrādā, jo daudzi vispār bildē tāds nav redzējuši, nevarētu, ka dabā viņš arī bildē viens mērogs, bet tur jau ir pilnīgi cits mērogs. Jā, tas, pie tā vajag piestrādāt vēl. Un es nezinu, nu, te mums, vai nevajag kaut kādu no, kaut ko no rajona paņemt. Nu, iekrīt atkal tā. Es jau te vienreiz teicu. Iekrīt atkal tā kulšums. Viss laiks iekrīt atkal. Viņš tā sakrīt arī pagājušā gadā. Jo, godīgi sakot, tie modernie kombaini, tie jau ir briesmoni. Tas jau pļaujas laikā. Tu pļaujas laikā, viņš nevar braukt. Viņš nevar būs dienu. Šogad tieši tāpat arī iekrīt. Ja bija sarunas jau ar Gudmu kungu, tā kā bija jau, nu, jā. Nu jā, augustu, jā. Nu jā, jā. Jā. Nu, un tad... Ja lietas līdu, tad viņš varētu braukt, bet tam būs svētkas. Jā, naktī. Jā. Nu labi, bet nu, tas virziens, nu, daudz bija tā piestrādājuši kārtīgi. Jā, nu, tad ieteikums no gājienu vērtēšanas žūrijas komisijas, kad nākošais ir jāpadomā arī par tām mazajām vienībām, nu jāpadomā vēl par kaut kādiem apbalvojumiem, ieteikumiem, nu teiksim, vērtējot to gājienu. Teiksim, tādām mazajām vienībām mēs tā kā par lielajām vairāk iznākam. Sazināties ar Brazīliju, ar Rio de Janeiro, viņiem tur ir gājiens, ko viņi vērtē, paintisē, viņiem tur pieredze lielāka. Nekā mums. Viņi tur vēl te kaut ko. Jā, redz, ko man. Nezinu, ko. Tā, dzirna laukums ir kaut kas? Nē, tur stabils. Jā, stabils, apmeklēt. Lielais laukums. Lielā laukuma arī tagad
Jā, pirmo reizi, pirmo liekas, ka labi. Ir lietas, kas tur ir pašiem. Tā, Ostas promenāde. Ostas promenāde ir piemēram tā abalošana, kas bija tiem paklāji 16. Laikam, ja? Un arī tad tiem par tām sētām. Nu, tur te brīdī nebija cilvēku vairāk, jā. Tā kā tas nozīmē, ka tas laiks izvēlēts ir nepareizi. Jo speciāli uz atbalvošanu tur cilvēku neies. Tas nav tas pasaka. Jā, paliek ir ātrāk. Nu, katrā gadījumā viņš jāliek ir iekšā. Tā atbalvošana pietiekami kompakta, tā nav gara. Un viņu var ielikt jebkuram koncertam pa vidu. Pirms pēdējā numura, jā. Jā, vai diviem, vai trim, vai kā. Nu, vēl es gribu atgādināt, kādreiz bija tāds, nu, karaoke, ka uz skatuves bija orķestris, tā gāja tā rinda, bija tāda dziedāšana. Tas jau bija dienas viņa pusē. Nu, tā tur daudz cilvēku bija, un daudz dziedāja, ļoti smuki tur bija. Tur bija tūkstoši. Man tas toreiz atstāja ļoti labi iespēju. Bet nezinu, kāpēc pēc tam no tā atteicās. Nu, tā tik ideja. Mēģinājām. Tā, kas vēl? Nu, tad tajā vakarā, kas tur bija, ar tiem ekrāniem tur kaut kādas problēmas bija, cik es atceros, ne? Tur bija man neliela signāla nobīde no skatuves uz tālāko ekrānu. Nu, kas mainījies ir kaut kādī fizika mainīsies, viens spēlītāji brīdī bija, kad vairs signāls nepārvietojas pareizajā ātrumā, ja? Saules aptums mums nebija. A kas pa lietu? Starp citu, arī pasākumā ar atlaukumā bija problēmas ar apskaņošanu. A kas tur vainīgs bija? Tas man bija tehniskie pasūtītāji, kas nodrošināja to. Aldi, kas par tām lietām atbildēja? Kā no publikotās jokam un izvērtiem atbildīgais. Es, ka šīs lietas dara, nu tur ir tehniskais direktors, kam tādām lietām ir jāsako. Nē, jūs saprotu, mēs samaksājām naudu. Pareiz, tu pavēl, ka niesi nestrādāji, vai ne? Tā, samaksājām naudu. Bet nesaņēmām pretī preci. Nu, es nevaru tagad pateikt. Nu, jūs pērkat kurpes uz augstā papēža, bet jums iedot vienu uz augstā, vienu uz zemā. Nu, jūs tāds kurpes ņemat pretī. Nu, atdodat atpakaļ. A mēs te samaksājam, a pretī sāņēmām vienu kurpu uz augstā, otru zemā. Un neko, mēs uzskatām, ka viss kārtībā. Nu, a tie tur jau tūkstoši cilvēki, viņiem jau tas ir, viņi jau, nu kā, nu, viņi atnākuši. Viņiem netiek, viņiem neiet viss sinkroni, nu kā. Līdz ar to, tas jau ir būtiski. A jūs pat neesat noskaidroši, Aldi, nu kā tā, mēs esam publisku naudu samaksājuši par to. Tas jau nav tā, atkal, no personīgās kavetes. Nu, jūs pretenzi izstādījāt, viņi kādu naudu jums atmaksāja atpakaļ, par to, ka nedošanāja kapra kvalitāte. Jūs pat neuzrakstījāt pretenziju? Prez? Nē. Nu, a kāpēc? Nu, ja jūs paši būtu sabot, tu būtu samaksājis kādu 1000 eiro. Nu, tu tā arī atstātu tā. Paldies, viss bija labi. Droši vien, ka nē. Jā, skaidrot. Nu, jūs aiziet pie friziera, jums vajag gribat krāsot matus. Nu, a jums, nu, gribat, nezinu, blondus, un jums uztais vienu blondu, otru melnu. Jūs kādu reakciju? Jūs tagad nemaksāsiet par tādu pasvaru. Nu, ar ko te atšķirās? Ne ar ko? Nu, tā nevar. Un tā viņi tā uzskata, ka atbraukuši kaut kur vai ne, nokās naudu. Ka te durvi dzīvo, jo te var vienalga jeb ko dot, ar to visu norīt. Nu, tas jau tāds pazemojums. Ir pie tam galvenais jau, protams, ka cilvēki nesaņem to
bildene iet kopā ar skaņu. Tā, kas vēl tur reķi dārzā Rikopas? Ko? Reņķāzā bija balde. Nē, nebaig pārstāstīt. Rezumē. Nu, bija mazākā populētāra balde. Bija. Kāpēc? Grūti pateikt, tā viena doma varbūt bija cilvēki bija diezgan iztērējušies tādu vērtu koncertu. Nenāca otrā vakarā, divas vakaras pēc kārtas, varbūt ir par daudz. Grūti pateikt, diena piesātināt. Atsauksmes kādas bija? Atsauksmes bija labas, un tie, kas bija atnākuši, bija daudz, bija gan dejotāji, gan arī ilgi uzturējās. Tie, kas bija atnākuši, mūzika, dzēriens un ēdiens pietika. Jo bija ļoti laba programma, tā es atbilstoši tādiem sēku vakariem. Vismaz cīmlēja būtu labi. Ir viena lieta, kas pagājušajā gadā nebija, bet mums ir atsevišķi gads bijuši kaut kādi, nu, tomēr tādi ārzemju izpildītāji ar vārdu, ja, kad bija tikai to tā balva, zināmā veidā, kā arī kā tāds koncerts pārvēršās. Un tad vienmēr ir bijis vairāk, bet tas prasa papildus izmaksas. Šobrīd mums tas budžets ir mazāks, līdz ar to bija ar vietējiem grupām nāc atbildus ar vārdu. Nē, nu, bija jau tā arī nebija. Ala Depeche Mode bija no vietas. Arī tai balē ir vajadzīgs kāds vilcējs, kāds tāda. Nu, labi, pagaidu. 14. Gadā bija 20 tūkstoši, izmaksas 15. Gadā arī 20 tūkstoši. Ja? Un kritums ir nav jau par 100 cilvēkiem. Ir jau kritums ir papasūt 1600. Nu, līdz ar to tā vienkārši tā, kā jūs te runājat, tā jau neiet cauri. Tā jau nav. Nu, ir plus vēl viens faktors, kas neapšaubām bija absolūti pilna, līdz vēlām vakaram bija arī promenāde. Jo pilsētā tajā laikā bija divi atrakciju parki, kas viens darbojās promenādē, tur bija cilvēki stāvgrūdā, līdz vēlē naktī. Un arī vairākas vietas bija, kur privāti uzņēmēji piedāvāja dažādas vakaru izklaides, arī tā skaitā mūziku. Pilsētā bija daudz vairāk cilvēku pilsētas centrā, bet es skaitā promenādē nekā citas skatās. Tāpēc uz to balvu es pievēru, ka vien daļu neaizgāju, ka bija padarīt arī uz vietas. Nu, tie tikai pieņēma. Es redzu vienu. Summa nav mainījusies trijos gados. Bet apmeklētība acīm redzami kļūsies, acīm redzami. Nu, viņi mainīgi, ceram, nākamā gadā būs vairāk ar to. Jā. Nu, redzēsim. Labi, tālāk. Muzeiks? Jā, muzeiks bija šoreiz tāda eksperimentālā kārtā, mums nebija tradicionālais laiks, mēs mēģinājām vakarā to visu darīt, un tas tāds zināms risks bija, bet tas viss ceptais procesa mērās, jo mēs te tas apmeklētājums, ka es domāju, pietiekoši, jo 2014. Gadā mums bija relatīvi maz tajā pirmajā dienā. Nu, tradicionāli pie jūras brīvdabas muzejas ir vairāk vai mazāk. Tāpat ar nelielu kāpumu, bet es taisnīgi domāju par pilni, ka no acīm redzot mēs arī mēģināsim risināt. Nākošajos gados atrast to laiku, kad nekas nenotiek tajā zonā, kur mēs esam, un tad nākt ar savu piedāvājumu. Tas tā kā tas, ko izmainīja, tas, ka pilī pasākumu aktivitātes maksimums bija tajā brīdī, kad promenādēja pārtraukums. Tas neapšaubām attaisnojās, ja, jo ir 3000 vairāk apmeklētāji pie tā paša budžeta. Ja. Savādāk, ja tas notiek 2012 vai 1, tad tie pasākumi savā starpā nokonkurē. Jā.
Nu, Heberda darbības muzejs tur kaut kā. Nu, Heberda darbības muzejam ir ļoti grūti konkurēt pilsētas svētku laikā. Te amatmāja ar mums jau amatmāja. Nē, nē, bet nu, kāda jēga tad tur, teiksim, vispār, nu, es te lasu, ka tā rakstnieka ēdienu kārti 18 apmeklētāji. Nu, tad... Jā, tas ir tā mazā mūrēta. Viena bērna balīte. Diezai to uzskatīt par pilsētas pasāku. Tad nu, nav ko tur mocīties. Ja tur nav kas iet, tad nav. Ja jūs izdalīsiet ar finansējumu, tad tur iznāk diezgan padārtas pusdienas. Pasīdās ar cilvēkiem. Tas, ko mēs vēl parunājam par muzeju, kad ir arī amatmājām faktiski šobrīd organizēts pasākums, tur šis pasākums ir maksas, jā, līdz ar to viņiem ir ļoti grūti konkurēt ar to, kas notiek ar blakus promenādē, ka tur ir kaut kas radikāli jāpamainās, vai tam pieejas, vai kādā. Vai laiks. Vai... Laiks, vai kaut kā jādara savādāk, jo tur jau tur prasa biļeti, un tur pat 20 metrus tev visi ko vēl, jā. Neviens tur neies. Tā. Tālāk varam, jā. Biblioteka. Bibliotekā jau tradicionāli... Nu, apmēram tas pats, jā. Jā, Lēļu teātris Liepājas ļoti plaši apmeklēts katreiz savu izrāde. Un Gāliņciem arī plašāk apmeklējums pāri pasākums, un šeit pārvērntas bibliotekas darbinieki un bērnu bibliotekas darbinieki arī bija palīgā Gāliņciem bibliotekai un vairākas radošās darbnīcas organizējumi. Un tas bija ārā pie bibliotekas un rezultātā 110 apmeklētāji. Tā kā man liekas, ka tas tāds pozitīvs. Tas bērniem bija? Jā, bērniem bija, jā. 110 bērni, tas nosvirtīja. Un mēs tā arī turpmāk darbosimies, ka arī citas struktūras vienības ir kaut kā daudzpusīgāk piedāvāt. Tā, ko vēl tikai? Nē, man nav ko piebūst, es domāju. Kolēģi? Tā, bērnu pilsētiņu un bērnu parks fantāziju. Kāds vērtējums? Mēs šoreiz izgājām tieši... Normālis, jā? Jā, normāli bija apmeklēts. Nu, fantāzija 500, tas ir ļoti daudz. Ļoti. Jā, 2000 arī bērni, tas ir daudz. Jā, bardu koncerts attaisnojasi? Nu, bardu koncerts, jā, nu, protams, tradicionālā publika viņam ir mazliet samazinājusies šogad bija, bet, nu, tā plus mīnus, nu, tur mums bija par, nu, pa valodas likam neievērošanu. Jā, jā, protams, jā, nav, bet, nav ko kasīties vairāk. A, kur neievēro, kādā mēlē tev vajadzēja dziedāt? Ne, dziedāt, jā, dziedāt, tā kā dziedāt, vadīšana, ko mēs viņiem katreiz aizrādām. Pa dziedāšanu nav runa. Tie ir kādā valoda gribi, jā. Jā. Pasākums jāvada ir abas valodas. Jā. Varbā, kas ir pašvaldības nav. Nu, labi, jā. Nav bija vaša problēma. Nekas, ka vajadzēs mācīties visiem arābu, tad būs normāli. Pat, ka viņiem uztaisīs savu pasākumu, es gribu redzēt, kā viņi latviski pirunās. Cik no klācošiem viņu sapratīs galvenais. Kurš zina arābu valodu? O! O! Mīļie! Jā! Tagad ir noteikums skatā, nu, kas varētu, kas varbūt par valsts kapitāla sabiedrību, kur tur valsts locekļi un padomas locekļi. Un es ierosinu, tur bija angļu valodas prasība, kur blakus likt arī arābu. Obligāta prasība. Nu, ja tu vadi. Latvija Energo, tad tev jāzina arābu valodu. Uznāk. Pareizi? Nu jā, sports svētki. Normālis. Daudz skatība, jāpalielina skatība vai vietas no 500 tūkstoši. Otrā pusē var novietīt vieta veiksmīgi izvēlēt. Ļoti labi arī, ka 24 tiešraidē pilnīgi visi tie kaspokļos televīzijā skatītāji. Cik pietrūka sēdvietu? Apmēram 300 sēdvietas vajadzētu klāt. Nu, tūkstots. Jā, ir plūsma mainās. 500 bija palēnta, bet tur te cilvēku otrā pusē tā vieta ir tik tehniski iespējams. Nākošu gadu obligāti ieliek
tūkstoču cilvēkiem, tad viņš tā loļa saisi, viņi iet to osprāvumā. Jā, un to dragreisu tik daudz noskatījās, jā? Jā, tas ir tas labais, ka ir stabils partners, kur mēs ar mazām izmaksām dabūjām auditoriju. Nu, ļoti labi. Tā, akvaparki. A ko tas pludmēlis akvaparks pēkšņi tāds kritums? Ar augstu laiku cīnīties. Es vai zvaizdus, es augstu bija, ja? Jā, priekšsēdētājiem divi tik daudz ir ūdens piedzīvojumi parkā savu kārtu. Viņi pārvācās uz... Jā, pārvācās uz siltākām telpām. Nu, parkā, ko tu nevizdīji. Arī kantrīgi pasākumā bija. Tā, nu, kempings, ko tur... Tā kā mazāk, ja? Bet vairāk studenti augstskolas ir viesnīca, ja? Un olimpiskā centra viesnīca. Nu. Tā, turisma informācija centra aktivitātes ir ok? Tā, marketingi tie apmēram tie paši, ja? Tā, par komentāriem. Nu, varbūt par trūkumiem. Nu, redz, kritis viedoklis par mūziku vakara baulē. Nu, to ja mēs runājam arī kā citās iepriekšējās, tad tas ir tāds, varbūt arī subjektīvs. Jā, bet vajadzīgs viens vilcīgs ar baulē, to jau mēs iepriekš jau runājam. Kāds vārds, kas pavēlko īpa. Kritika par ziedu paklājiem pārāk daudz nefrālo elementu. Kas tas patās? Neflorālo, nu, tā kā ne puķis. Bet man liekas, ka ļoti labi, no, ja no Japānas bija, tad kur tev vēl labāk var vēlēties? Izir to. Nu, arī tā pa sinkronizāciju, ko mēs jau runājām, jā. Labi, kas vēl par pilsētas svētkiem? Nu, arī jau vidēji visu laiku jādomā pa jaunām odziņām. Ne, nu, man, tas mans viedoklis šajā reizē, ja iepriekšējā gadā mēs ļoti priecājāmies par nacionālām virtuvēm, tad šajā gadā viņas nu, neizturēja tik labu līmeni. Manuprāt, tur bija tā, ka bija piegājis pavirš, tas piegājis bija paviršāks tām pašām virtuvēm no tā piedāvāja pusi. Itāļu virtuvē piedāvā pie kartupeļus, tad tā būs neiztur to savu nosaukumu. Un, manuprāt, izmantā tās ieteikums būtu, ka vairāk uzmanības vērtīja tādiem veltīgi vizuālajiem efektiem, kas ir tā, tie muzikālie, viņi paliek tā vairāk fonā, un varbūt cilvēki atcerās, neatcerās, bet, ja tur ir promenāde, kaut kur tādi iespaidīgi vizuāli efekti, gan dienas, gan vakara garumā, tas varētu atstāt daudz tādu atšķirīgu iespaidu par to, lai cilvēki neteiktu, ka katru gadu viens un tas pats. Tas, uz ko mums arī mudina, lai mums būtu kaut kāds atšķirīgs. Varētu nākamā gadā vairāk uzmanības vērst uz tādām vizuālām lietām. Gan promenādē, gan uz ūdeni. Cilvēki jāiesaista. Ja viņš jūtas iesaistīts, tad viss kārtībā. Ja viņš jūtas vēlās stāvošs. Tā, kas vēl par pilsētu sēdīt? Haldi. Mēs kā viss ir jau. Es gribēju vēl piebilst par pilsētas ar filmu, uzrunu un salūtu skatījumiem, ka noskatījās internetā vairāk kā 5 tūkstoši, tā kā ne tikai tie, kas klātienē noskatījās, bet tad arī internetā daudz skatījās gan tiešādē, gan arī pēc tam. Nu jā, nu salūtu, mēs atsevišķi izanalizējām. Labi, viss tad par šito, ja? Ghetto Games. Iepriekšējos gados, tātad sacens ir dalībnieki no 25 valstīm, skatītājs skaits ir... Nevajag, pār, to mēs visu redzam, nevajag pārstāstīt, mēs nevajag. Nu, iedzīvotāji ieteikumi ir, ka tomēr basketbols bija tas, kas visvairāk ir. Pirmais ir skateparks, protams, tas ļoti labās sacensības, un otrais ir basketbols, kas cilvēkiem interesē, un ieteikums ir, ka pārskatīt programmu, lai atkal tiktu iekļauts. Basketbols, protams, ka mēs ar organizatoriem arī... Kāpēc viņi izmet ārā? Nu, tad nevarēja, finanšu trūkuma dēļ nevarēja augstā līmenī
uzorganizēt basketbolu un tika pieņemts lēmums, ka būs veikborda sacensības basketbola vietā. Veikborda sacensības tiešām bija labas, ar skatītāju tribīnēm un ar labiem labīniekiem, bet, protams, mazāk kā basketbolā. Man ar Elbaka Jānsi ir vairāk grib aiziet ekstremālās tādā sporta virzienā, bet man bija arī ilgi pēc mēs izanalizējām esošo Ghetto Games, un es viņam pateicu arī savus domas, kas trīko, kas pulcē daudz dalībnieku un statītāju, ka tas ir jāatvieš Ghetto Games sats apritē, un viņš man piekrita, ka nākošu, jo citādi liels pamatojums, tā liela prospekta sliekšanai nav. Nu jā, veikbords, nu ko, viņš jau pilnīgi jauna disciplīna, viņa tikai attīstās ļoti daudz, viņa nekad nav vispār redzējuši, ne pa televizoru, ne dabā. Līdz ar to, nu, atsakoties to, ko cilvēki saprot, un viena daļa paša piedalās, jūs jau nevarat aizstāt ar veikbordu to, nu, tas nav iespējams vienkārši tas. Iepriekšējā gadā bija ļoti populārs moķis, ja, kur lielās prospekti, bet, nu, to laikam nevarēs, jo tur droši vai grūti, bet droši ir teātri un lielu to ne, bet basketbolu, Nu, es negribētu tam piekrist. Es domāju, ka tie motocikli tie ir ļoti labi un jāpadomā par, kā veidot to drošību, lai gan varētu gan gan. Bet tas ir tie ļoti labi. Trīs rindas viņš stāv. Bet tam mums tagad ir pārvietojums tribīnas. Viss, es domāju, ka tas nav pareizi. Ok. Jo tur tāds lietas var redzēt, ko tu citur nekur nevar redzēt. Nu kā? Labi, kā tas bija pirms diviem gadiem, tas bija, jā, tas pasaulē. Jā, tas bija motociklistu pasaulē. Viņi triks rādījus un rokam stāvēm griezās. Jā, pirms diviem, trim gadiem, jā, tas bija? Trīs. Diviem. Geto, jā, bet pirms tam bija... Bet pirms tam bija... Es runā pa geto. Nē, nē, pirms geto vēl bija. Jā, tas bija kā četri piezi, jā, bet tad bija motogrāfas. Tas bija Baltijas kontrājas čempionāts, kurš tajā vajag iekrīt. Bet vajag ar viņiem saulēcīgi sarunāt, ka te viņš notiks, kādas ir prasības visas salikt un izvērtēt. Taisam, netaisam, cik maksā, cik apmeklētāji, kāds mārketings un tā. Nu tā, saprot. Ir tas, ka iekrīt un labi, bet var jau daudz lietas, ja viņiem tas ir izdevīgi, mums izdevīgi, nu tad jau var pieskaņot arī grafiku, kamēr viņš jau sastāvīts. Es domāju, ka šobrīd, ja jūs runāsiet, tad varbūt jau var sarunāt uz nākošu gadu augstu. Mēs risināsim. Jā. Nu, skaidrs. Labi, viss tad, ja? Labi, paldies visiem par darbu. Jā. Mācīsimies, ja ne no svešām, tad vismaz no savām kļūdēm. Paldies. Tā. Jā, labi. Lūdzu, Mari. Akmeņu iela 5. Tas uz stūrtā māja? Nē, tiek blakus digitālajam centram. Mēs par to attīstības komisiju esam skatījuši. Lēmās mājas kopā bija. Jā, lēmām pozitīvu. Faktiski tur bija tā problēma ar rīpa. Bērnu vilotīgi dodā, jā? Jā. Kolēģi, piebildumi? Jā, atbalstam. Tā, paldies. Paldies. Muzejs. Par starptautisko mazo formu keramikas simpozija, navigācija, romiešu 7. Jā. A kāpēc romiešu 7? Tāpēc, ka 7 to reizi notiek. A kāpēc romiešu? Labāk izskatās uz tās. Es domāju, ka jaunā paudze nemaz nezin, kas tas ir. Par ķemuru. Jā, no pieredzes mācās. Vai mācās, jā? Jā, no. Lūdzu. Mūsu lūgums ir mēs lūdzam no kultūras pasākumiem rezervētiem līdzekļiem muzeja budžetā iegrozīt 474 eiro. Kas sadalās divās daļās, tātad ir autora atlīdzība pasākuma kuratoram un ir pasākuma materiāla iegāde 224 eiro šim te pasākumam. Šīs naudas bija paredzētas iegūt no
valsts fondiem, respektīvi valsts kultūra kapitāla, bet nu, šogad mums nepavēcās. Tur ir dažādi subjektīvi un objektīvi iemesli. Un avots, ko, no kuriems? Maks pakalpojumi. Maks pakalpojumi. To budžets no jāgroz, ja? Tā, kolēģi, lūdzu jautājumu? Iebildu? Tā? Paldies. Jā, es piedāvu skatīt tālāk, tas, kas ir, kur cilvēki aicinā. Jā, visu kādējiem, jā. Tā. Tad grozi izglītības pārvaldes budžetā varbūt. Jā, tad mēs būtu iekvērījušos. Sveiks, Aldi. Ak, Dievs, kas tev ir. Tā, kur ir skatīt šitas viss? Izglītības komisija. Izglītības komisija atbalstīs? Jā, jā. Tā mēs nedrīkstam nākt. Labi, labi, jā. Labi, Lūdzu. Tātad pirmā grozījumus mēs lūdzam. Pirmais punkts, ka valsts finansiem tie ir projekta naudas. Pirmā, viens līdz viens četri jau ir bijuši, tik vienkārši grozījumi. Pa kodiem? Viens līdz viens četri pa kodiem grozījumi. Jā. Viens pieci, viens seši, viens... Pagā, viens līdz viens četri. Jā, tie jau ir. Jā, grozījumi. Pa kodiem lūdzu kolēģi iepildumi? Nā? Viens pieci, viens seši, tie ir trešo vidusko noslēgus līgumu ar Sundām atdarbinātas valsts aģentūru par bezdarbinieku un darba meklētāju šo valodas apgūšu, neformālās izglītības. Tā ir tā, jaunā cilvēka tās nākotnes Eiropā, ja tā? Nē, tas ir viens, tas būs... Apkuris es... 1.5.6. Ā, 1.5.6. Un arī 1.7. tie ir. 1.5. Valsts valoda atbilstoši vidējiem valsts valodas prasmes līmenim. Viņam tur mēs ir vairāk kārti. Kas te vajag, kas te ir? Jā, es jau uz valsts līdzību, valsts budžeti, līdzību mūsu budžeti. Jā. Tā, iebildumi? Nav. Tālāk. Tas pats viens. Šeši viens. Valsts valsts prasmes līmenis, tas pats jā? Jā. Valsts nauda. Ir iebildumi? Nav. Arī viens septiņi. Arī viens septiņi. Valsts nauda. Nav iebildumi. Viens astoņi ir tikko noslēgts, arī neilgi noslēgts līgums, jo no 1. septembra centra sabiedrisko piedalās projektā, bet zinu, par ko vēlos kļūt. Tātad šeit ir... Kādā projektā? Es zinu, par ko... 22. lapa, jā? Jā. Es zinu, par ko vēlos kļūt, nu? Tātad tā ir... Valsts budžets tagad dod to naudu, jā? Jā, jā. Viņš jāizstrādā budžetā mums. Jā. Tā, iebildumi? Nav. Paldies. Tālāk. Tā, tad ir otrais. Otrais punkts ir saistīts, otrais ir saistīts ar jubilējām. Un tad mūsu budžetai paredzēt dāvinājumu, domu dāvinājumu otrai vidusskolai, Saulītai, Jaundasnamam, kuram šogad aprīt apaļas jubilējas. Un tad otrai vidusskolai 70 gadi, Saulītai 50, un Jaundasnamam 60. Pa viena, otrā vidusskolai 70 gadi. Tā nauda tā tiek tādām visādiem sīkumiem. Es domāju, ka viņiem arī bijām skolā, ko viņi tā vestibulā gribēja iekārtot to tā ekrānu, jā, rakrīk ar vecākiem informāciju, un tikai reiz arī vecākiem šī gaidišanas ekrāns ir labi investīcija, tas ir ok, bet nu, tas pārējais jau... Ak, tu zāvies, nu viņi paši... Nu, pārēj, nu, jūs, ka ejat uz 70 gadu jubilēju, nu, pie kādas cienības kundzes. Jūs viņai dāvāsiet, dāvināsiet aizkaps. Nu, nē. Nē, mēs jums piekrītam, bet nu, tas ir tā kā viņa vēlmes. Vēlmes, tas ir viņa vēlmes. Nu, bet cerbūt, nu, aizkaps. Nu, viņiem tas, jūs zināt, tāda zāle ir ļoti... Nu, bet tas jārisina cādāk, bet nu, nē jau, nu, umuzdošu metāls skapis skaļā uzlabošanā. Nu, jā. Nu, es saprotu, mēs tur skaņu iekārts esam dāvinājuši par 3-4 tūkstošiem, cik es atceros, ja? Kas kalpo tur kādi 10 gadi vēl tur, nu jā. Informatīvais ekrāns tā ir viens. Jā, ok, tas ir, nu, tā 5-6 gadi 7 strādās ir. Labi, līdz nākošiem svētkiem gandrīz. Nu jā, bet viņi. Nu, bet, nu jā, nu, bet, nu,
jo viņam tā aktīva zāle un vajadzēja. Nu, viņi izvēlējušies, ka tas viņiem prioritāte svarīgi. Tā nav 70 gadu jubilēja cienīga dāvana no pašvaldības. Pašvaldības. Tī tādi tekošie, kuri jārisina savās. Svēt, ko? Priekšētā mēs iet dāviniem arī viņam iesvējam arī jūs vārtus piedalīties. Es saprotu, kas, nē, bet es tieši šitos skatos, kas paliks atmiņā? Ugunsdrošs metāls kaps? Nu, beidz. Aldi, nu tev uzdāvināt ugunsdrošs metāls kaps 70 gadu jubilē. Nu, jau beidz. Iespējams, ka tu neapvainotas, bet toši neapvainotas, tu lāc, kur man ir likt tajā māc dzīvokliņos. Ne, es toču apvainotas, tu nezinu, ka man jau viens ir, man ir divi, viens uzlausi, viens neuzlausi. Nu jā, bet nu viņi kā to skatu visaviem zāli, viņiem nav tāds mazā zāli, tie vienkārši gan vajadzīgs ir viena daktūra. Jā. Nē, nu jā, pat trešo un ceturto pozīciju var pārnāt vēlreiz. Bet viņi, nu, varbūt viņiem kaut ko no tā nākošā gada budžetā ielikt iekšā, bet nu aizskarīt, nu beidzot, nu, es nevaru par aizskarīt. Nu, jo pirmie divi ir saistīti, es saprotu, tas tas ekrāns, kur apsēsties varētu. Jā. Priekšēt jāatzīst, ka es viņam atļautu, un viņam tā aizskarīja tūri dubļotē, ka viņam jau ir iekārtots. Nav jau citu radīju labi atļaut, ko darīt. Jā, ko darīt? Jā, nu, atbalstīts jau. Slavīns, ka mums jau atbalstīs. Nu labi, nu tu aizies vai kas aizies, es aiziešu, nu ko mēs dāvināsim, aizskars? Nē, kā, es domāju, kā dāvan jau gadu. Vai būs droši skapīja. Bleķi, kas jau būs ūdus, tad viņš tur viss sakusīs, kas tur iekšā būs. Jūs jau kārtīgi seifu neuzdāvināsiet, kas īstu rūmunds grēja. Tur aizskar par 1000 lat. Eiro. Skatūjas aizskartie, jā? Jā, tieši Jā, nu skatuvis aizskar jau nav tas pats, kas pat. Nu, labi, kā teiksim, jūs uzskatāt, ka ir ok, viņi paši apmierināt. Nu, viņi apmierināt. Kolēģi iebildu? Nav? Nav. Nav. Saulītē 50 gadu. Nu, viņi vēlās saka. Nu, varētu. Akustiskās, to es saprotu, jā. Tad ir. Tā, iebildu? Jā. Nav. Kad tu viņi svin? Viņi saulītē, kad man ir nevajam, kad viņi ir. Bet tā, vismaz tagad. Viņi varbūt arī uzveicināt. 21. novembrī ir... Labi, smīt. Jaunas namam 70 gadi. Jā, te viņu lūdzēs, tas ir digitālās klavieres, skolas zāles, teiksim, tajā kamera zāle. Un otrs, kad cilvēm ir arī digitālā un marketinga nodaļa, arī, teiksim, vien mājaslapjā pārstrādīt norādījums, un tad viņi ir izvērtējuši, ka tas ir vajadzīgs. Nu, man liekas, ka tas tomēr jāliek ir tekošā gada budžetā. Nu, tas nav, tā nav 60 gadu jubilejas dāvana. Kaut ko citu. Nu, tas, kas tieši skar bērnus. Nu, to tad arī tā pārmājāt. Kaut kādā pulciņā, kaut kādā. Klavieres atbalstām. Klavieres, jā, nu tās ir jau 10 gadu. Izlītas komisijā tur bija šāds tā kā domājums. Nu, jā. Ne norādījums. Ja mājas lapa vajadzīga, tur arī finansējumentu budžetā. Tas skatīs. Par cik jau viņi sāku, ja viņi to skatītu, to pirmies skatīt, un pamanīsim. Jā, piedāvāsim kaut ko. Vietā. Tā, kolēģi, tālāk? Tātad ir vēl divi tiek lūgts dziesmu svētku norisim un bija plānoti 24,577 eiro. Mēs lūdzam sadalīt nedaudz šīs izdevuma pozīcijas. Pa ko diem? Pabalīt, jā? Tur ir. Tā, finansējums? Kolēģi? Da. Tā, tālāk. Divi, trīs, te ir jauna pozīcija no tās pašas ekonomiskas radušies, sakaram, dziesmu svētku laikam. Pie manis bija atnākusi, mums ir paredzēta un norisinās bērnu svidot apmācība. Un atnāca jaunā treneris, šodien treneris, kas no Jelgavas, un vispār sensatūvēs iedomāties, ka bērniem ir drošības pasākumi noķībē. Un pēc man ledus, tāds ir visur, un to jau sens vēl ir. Tie tie 40 ķīlis? Jā, nu ir vairāk, nē, vairāk cilvēks. Vairāk cilvēks. Jā, loģisks priešlikums. Vajadzēja cilvēku vadnāk no Jelgavas, lai pateiktu. Nu jā, tā ir, domājies, viss apkārts. Bet, nu, tas ir drošības jautājums. Jelgavnieki ir gudrāk, jā. Tas ir drošības. Nav iedomu? Nav. Nav. Tā, tālāk. Trešais, tas ir 3.1, tas ir sakarā, ja mēs jau skatījāmies augustā. Ekonomikas budžeta komisija šeit ir jautājums tāds, ka šajā gadā paredzēs ārvalstu komandējumiem
līdzekļi, bet pašlaik mainās starp kodiem tādā veidā, ka mums pietrūkst naudas šoferu viesnīcu izdalīšanai, bet tolēk nu, šoferu viesnīcu apmaksē, ja? Bet tolēk pāri, tiksim, dienas naudas un mums ap kodiem. Un tas saistīs ar to... Tu jau jāskaidro, ja vajadzīgs to pats stažiņš. Tikai par šoferiem es tā... Viņiem ir šoferiem paplānots, ir pamaz naktsmītnes, jo, ja mums mainās, nu, mainās audzēkņa skaits vai tur ir sacensības skaits, ir lietas, kur mēs šoferiem pašsēdzam no sportskolas, ir, kur to līdz galam īsti varam izdarīt. Nu, pa kodiem pamainīt, jā, nu, tā papildus nav vajadzīgi, ir iedūdumi. Tā, tālāk. Tā, nākošais, tas ir, tas ir, tas ir, labkar, tad valsts, 3-2 valsts ģimnāzija. Nu, viņiem maks pakalpojumi. Mēs liemam jau par izgatavot plāksni jaunu, bet tagad precizēs un izrādās, ka tomēr 399 eiro vajadzību un to viņi savus maks pakalpojumi viņiem plāna. Nu, līdzīgi gribētu nosakt, izgatavot šo plāksni pie pirmās ģimnāzijas valsts. Uzrakstu? Jā. Ā, to jauno nosakt? Jauno plāksni, jā. Bez jau iebildumi? Tu vajag jā. Tālāk? Šeit otrā pamatskolē, te viņi plānoti līdzekļu elektriekārtu uzturēšanu. Ir iebildumi? Sēši. Tālāk? Tā, tas ir. Jā, šeit ir kodu griezumā maini sakarā. Kodīgi nemainās tikai starp pozīciju. 3-4. Jā, 1200. Par kodiem ir iebildumi? Nav. Tālāk? 35, tur gan visādi 27 gadu jubilē, tur gan skolas jubilē, viņa lūdz atļaut izlietot viņa makas pakalpojumas 581 skolas karogam, viņam ir 7 gadu, bet jau nav karogu, tad viņa arī daļa vecāk uzsēt, un tas būtu, nu, ko pelnīgs to. Un kliņi arī skolas audzēkņiem, tur ir 23 klases, tas jubilēs pasākums, tas ir. Tā pietiek, lai uztaisītu visiem skolniekiem kliņķiem? Nu, tur vairāks, es saprotu, ka tur ir 23 klases reizes, nu, 23 klases pa katram pa kliņķeri. Nu, vienai klasē ir kliņķis 20 eiro, tad pat tā var uztaisīt, jā, var uztaisīt? Nu, kliņķis, nu jā, netais šit, kur tad jā. Mīļie, 70 gadi jubilē, nu, ne, nu, tas nevajag arī... Es domāju, ka tas ir ļoti normāls kliņģeris. Labi, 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 es tikai pajautāju. Man viņa ēst, bet lai nav tā, ka jubilējas kliņģeris ir sliktāks nekā... Nē. Vienam klases biedram vārdendienā. Tā. Nu, vēl ir pārējais pozīcijas, kas ir, tevi lūdzu arī mūzikas no savu šiem maks pakalpojumu rezervētiem līdzekļiem mūzikas kabinetam. Esošies nedarbojas un tur ir tehniskās ekspertīzes. Tas ir pirmais mūzikas centrs. Jā, mūzikas centrs, datorkrāsas, drukas iekārta, nu, izlietnē, skapītis, uzskaits materiāls skapītis. Maks pakalpojumi tie, jā? Jā, viņi paši nopelnīti. Lūdzu, skola uzskata, ka viņiem tā vajag. Nodara atbalsta kolēģi. Iebildumi. Labi, paldies. Tālāk. Un tad ir grozi, tie ir dāvinājumi. Tā? Jā, kur ir dāvinājums konkrētā mērķini. Tas ir sporta skola dāvinājums, vienkārši šortrek māca trenīna metē. Tā? Iebildumi, jā? Paldies, tā mēs tajai maktai jaunās nemam pamainīsim. Jā. Labi, paldies. Nākuši. Programma mācības kvalitātes uzlabošanas sistēmas izveidē visus pilsētas vispār izglītojošās skolās. Tā ir. Jā. Labdien. Lūdzu. Tas lai mums sāktu. Nu, šajā gadā beidzās cilvēks gadus atpakaļ apstiprinātais, ja izstrādātais Rīdzu programmu mācīšanas kvalitātes un varbošanas sistēma izveidēja mūsu pilsētas skolās. Un tas sākotnē gribētu
atgādināt, ka tas principā nebaidīšu no tā vārda, ka tā ir unikāla tāda programma, jo ko tas parec? Parec, mēs daudz runājam par izglītības kvalitāti, bet reāli izglītības kvalitātes skolas var uzlabot, ja mainās mācība, paša mācību procesa kvalitāte. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pirmkārt jau ir skolotāja vietas izmaiņa, lai viņš apjaust, ka viņš nav klasē viens, bet ka viņam ir sadarbības partneri, tad lai viņš sadarbotas ar skolēniem un būtu klase, kura mācās. Otrkārt, lai viņš arī pastāvīgi analizētu savā darba rezultātus, lai paša analīzes arī refleksijas, kas ir mūsu pedagogiem varbūt arī nu, gadu gadiem iestrādēs, kas pedagogs tam ir tā pašapziņa, ka viņš visu zina. Ja? Un trešais gada moments, ka nevajag pagūt normālus panākumus, ja nebūs skolotāji, kas mācās. Ja viņš nesaistīsies ar citiem pedagogiem. Tāds pasākums nav bijis republika, jo mēs aptvērām visas skolas, un tagad ir droši varam teikt, ka mēs esam vismaz arī eksperti, lielīdzies, bet saku, ka mēs esam soli priekšā pāriem, mēģinājot cits pašvaldību CSS, ka tādā ziņā, ka tas ir viena nu, reālais ceļš, kā panākt šo kvalitāti. Tas ir grūts ceļš tādā ziņā, ka tas prasa skolotāja apziņas maiņu, jo tomēr skolotājs arī diezgan pašapzinīgs un arī konservatīvs savas uzskatas, un arī nav noslēpums, ka arī nu, pedagogiskas augstskolas, viņš ir mācīts tā, tā ka tas jau nav tikai, ka viņš ir nu, pašam izveidojas. Un tagad lūk to mainīt, bet es domāju, ka mums šajās 30 gados sadarbībā Latvijas universitātes speciālistiem šo centru, tas bija izdevies, es domāju, pārlaust to domu, ka tā tomēr un lielākā daļa pedagogu ir pieņēmuši, ka tikai tā var. Un mēs tagad ar tādu prieku varam konstatēt, ka skolas ir aktīvi paši meklē, arī tās skolas ir sākotnē, kuras no sākuma atturējas, tad tās tagad ir nu, speciālisti paskaidrs, kas ir meklē un tāds ieinteresēt šajā darbībā. Tā kā es domāju, tas iekūstēs. Un šeit ļoti svarīgi, lai mēs nākotnē nepazaudētu šo to tempu un arī to virzību. Viens no svarīgākajiem momentiem mēs jau ārpa pakalpojums nevaram, nu varam pasūtīt sākotnē ieviesēt, bet man liekas, ka svarīgākais, ko mēs esam iegūši, tas ir tas šo konsultanti, metodiskā, nu konsultanti, metodiskā dienas paši jau varam vērtēt, ir cilvēki mums tagad pašlaik pieci, kas var vērtēt, jo palīdzēt citiem darbos. Mūsu paši cilvēki. Jā, mūsu paši. Vēl divi, jā. Tagad tie, viņi, protams, ka viņiem ir jāturpina arī jāmēģina visu. Lai viņi redzētu pasauli, kas notiek arī, nu, to mēs tālāk detalizēt runāsim, bet galvenais uzturēt šo tēmu. Protams, ka mēs arī nākotnē nedomājam pilnīgi atteikties no šī pakalpojuma, nu, bet ne tādā apjomā ar šo centru mēs sadarbosimies un sadarbojamies jau mazajās klasēs, pirmās sākumskolas klasēs. Ar kuru centru? Ar Latvijas universitātes. Jā, arī dabas zinātnes. Un arī citiem, protams, piesaistīsim, jo pašiem jau mēs, nu, tas ļoti svarīgi uzturēt to savu potenciālu. Tāpēc mēs arī esam tādu izstrādājuši, te varbūt arī pa gadu. Protams, kā blaku šim teiksim, ko es atcīmu, aktivitātēm, kas virzīt uz skolotēm, mēs esam arī strādājuši, lai ieviestu modernās tehnoloģijas, tātad, lai būtu šeit, teiksim, arī multimedi tehnoloģijas klasi, bet tā vajag, ka ir trāzīsies. Jā, tas pa gadiem, jā, nu tas summas, apmēram, tas ir ievērojams summas, kas tiek arī. Un šeit varbūt svarīgākais rezultāts, ka mēs šajos 3 gados 36, nu 37% skolmācību telpas ir izbūvēt šis bezsavādu internets, un tā ir skaitā visās pirmās 4. Klasēs. Un kopumā mums pašlaik ir visās skolas, arī ņemot iepriekšo gadu dalību, šajos ir 73, nu 74% klašu telpa aprīkots ar modernām, no modernām šīm nu, iekārtām multimēdiem. Kādu Latvijas rādītāju, nezinu? Tādus mūs pašlaik nav, bet es domāju, diez vai, nu arī būtu kāda pagasta, es nevajag pat katram novada, bet pilsēta diez vai. Mēs varam pajautāt ministriju, kas šo būs. Labi, es tik pajautāju, labi. Tā kā lūk šeit ir tas, arī, un es arī nākotnē domājums, ka mēs varbūt projektu ietvaras vēl piesaist, tad arī nākotnē lielo daļu mēs pārmetam. Nu, ceram, ka no sama 8.2 šīs iekārtas, lai nebūtu, tad ir vien, ja mēs nākot, tālāk arī būs detalizētāk, mums neskar, sams neskar vakarskolu,
un reāli neskar arī mākslisko, ko mēs 13. Gada izstrādējam IKT to projektu, lai aptvertu visas mācību mūsu izglītības iestādes. Un tāpēc mēs atstājam tikai nākošajos gados, tad gan tālāk būs šīs iestādes, kas nu, nevar finansēt no Eiropas projekta. Bet varbūt par tālāk tur par Man tālāk būtu saturiski, vadītājs jau diezgan skaidri to bildi iezīmē, kas ir tas, kas ir bijis un kā tas ir noticis. Un tad varbūt tie ir saturiski tie iegūmi un ko, kas ir tas, ko mēs gribētu turpināt. Šeit ir apkopojums tam, kas šajos te divos gados ir bijis tieši saistībā pedagogu izglītošanu, diezgan apjomīgs nodarbības skaits un iesaistīto cilvēku skaits. Faktiski varētu teikt, ka lielākā daļa skolotāju ir vismaz divās, trīs aktivitātēs bijuši iesaistīti. Tas, kas ir paiet uz nākamo slaidu, var redzēt, ka šie ir galvenās atziņas, ko skola vadītāja teikuši, un ja man būtu galvenā esence jāizvēl, tad tā galvenā esence atziņās ir tā, ka ir izdevies parādīt, ka iekšējā skolas sadarbība skolotāja starpā ir ļoti labs resursu, ka tas turpmāk jāizmanto. Un te es vietu liku klāt, ka 18. Gadā būs jauna satura reforma valstī, un līdz ar to, principā, šī reforma prasīs ļoti ciešu sadarbību vienas skolas ietvaros. Un mēs šajā ziņā esam soli priekšā, jo mēs esam jau savus skolotājus uz šo trenējuši vingrinājuši, un mēs redzam, ka tas ir aizgājis. Jā, tas kā jūs to redzat? To mēs redzam tādā veidā, ka faktiski mums šobrīd pilnīgi visās skolās jau ir iekšēji, bez kādām naudām šobrīd, ir izveidojušās mācīšanās grupas, kur ir kopā vai 3, vai 4, vai 7 pedagogi, kas strādā vienā klasē, viņi strādā, teiksim, vienā klasē, lasītprasmes attīstīšana. Katrs domā, kā es savā mācību priekšmetā to varu darīt, nāk reizi trīs nedēļās kopā, kā Jānim, kā Pētrim, ko mēs varam uzlabot. Ja? Un šis ir aizgājis faktiski... Lasītprasme dažādos priekšmetos. Dažādos priekšmetos, un faktiski šis ir aizgājis virziens tieši no šīs DZM ievirzes, kas strādājot nu, fokusēties uz vienu klasi, ja? Vai arī vienu priekšmetu daudz vairāk par sasniegt. Un mums ir izdevies, nu, man jāsaka, nu, tā kā ir izdevies, ja līdz šim tas, kas skolu ir pārlauzis, kā vadītāji teica, tā pretestība, ka mēs ejam viens pie otru stundās, mēs skatāmies, kas tur notiek, ja tā kā šis ir aizgājis un tas ies uz priekšu, un tajā brīdī, kad būs jaunā satura reforma, mēs būsim soli priekšā, jo mums jautājums, ko to darīt, klikšķinu uz priekšu. Tad, šis ir tas, kas ir nācis gan no ekspertu ieteikumiem, gan arī kopā šobrīd pārvaldē strādājot, domājot, divi tādi vairāk virzieni, kas ir tieši skolotāju kapacitātes paaugstināšanai nākamajiem gadiem domājot. Un šeit tā pamatlieta ir tāda, ka katra skola izvērtēja DZM iesniegto atzinot, katra skola sniedza savu redzējumu un skolu tālāk ir piedāvājuši ļoti konkrētus mērāmus mērķus konkrētam mācību gadam. Tur tālāk ir vairāk slaidu par šo, bet šeit es gribētu parādīt, ka mēs gribam šajā te rīcības programmas nākamajos gados orientēties uz vairākām lietām, kas ir pievērst uzmanību tieši skolu vadītāju kapacitātei, tātad kā vadītājs un vadība strādā ar personālu. Tam mēs gribam ieviest arī šo te durjo sistēmu, jo ir vajadzīga atgriezniskā saite, par ko runāt ar darbiniekiem, kas ir kvalitātes rādītāji. Ja? Un tam faktiski arī mēs ejam ar šo metodisko centru, ka uzreiz ir skolu vadītājiem un skolotājiem ir iespējams saņemt lokāli atbalstu ļoti ātri, negaidot ilgi kādus ārējos ekspertus. Tas, kas vēl ir mūsu tādā fokusā, kur mēs gribam izdīt, ko jūs pieminēju, tā kā stimulēt šo iekšējo sadarbību skolas iekšienē. Un vēl viens būtisks virziens, mēs gribam audzēt, ja tā varētu teikt, to skolotāju kapacitāti, kas potenciāli ir skolotāji līderi, kas potenciāli varētu labāk redzēt izglītības attīstības stratēģiju un būt tādi pārmaiņu atbalstītāji gan skolā, gan pilsētā. Un tas ir tas vēl viens virziens, ko mēs redzam. Un tad ejot tālāk, šeit ja ir klikšķiņas priekš. Šeit es esmu ielikusi to, ko mums skolas izglītības pārvaldē ir iesnieguši kā savus prioritāros virzienus šim mācību gadam. Tie ir trīs slaidi, katrā slaidā trīs skolām. Un tā pamatdoma ir tāda, ka mēs jau augustā izglītības pārvaldē runājam ar katru skolas vadību par to, kāpēc šādi mērķi, kā tas izskatīsies, tur ir apakšā ļoti detalizēta rīcības plāni šiem mērķiem. Tad mēs atgriežamies decembrī pie sarunām, kā ir gājis ar šiem mērķiem. Un skatāmies tālāk uz nākamo pusgadu. Nu, faktiski varētu teikt, ka šī mācība gada kopējais, es redzu, mērķi būs droši vien jūnijā. Tā kā šeit ir tie skolu trīs slaidi. Un tad vairāk tālāk ir... Jā, vēl es laikam spēju uz priekšu.
Un šeit tad ir tāda kopsavilkuma tabula, kur var redzēt, kas ir tas, kas ir trīs galvenajos blokos skolu vadības kompetences, praksē atbalstīt profesionāli pilnveidu un regulāru mācību skolotājiem, kas ir tas tās galvenās virzieni, kas ir 13.-15. Gadā bijušas, un kas ir tas, ko mēs gribam turpināt un iet dziļumā jau 16.-18. Gadā. Mēs jau te pieminēju, tātad pie skolu vadības mums būs šis te izglītības pārmaiņu vadību jautājumu divgadīgais kurs, kur no skolām tiks deleģēti, tiešām deleģēti ir vismaz divi skolotāji, tad mums faktiski veidosies nu, 40 cilvēku grupa pilsētā, kas varētu domāt plašāk par izglītības jautājumiem bez skolu vadībā. Un tad ir tas, ko es vidējā vietā pie profesionālās pilnveides, ir tas, ko es minēju par sadarbošanos skolā iekšienē, kur skolotāji paši savā starpā strādā un domā par skolēnu rezultātiem. Un tas, kur mums noteikti ir jāturpina, un kur mēs gribam likt akcentu mācības skolā visiem skolotājiem kopā, tad drusku ejot prom no tā, ka skolotāji brauc varbūt tikai atsevišķi uz kādiem kursiem, bet mācoties kopā. Un tad man ir uzdevums pasāstīt par divām faktiski jaunām lietām, kas ir metodiskais dienests un kas ir Eduriju aptaujas sistēma. Es gan jūsu komisijā jau esmu iepriekš par šīm te minējusi un stāstījusi. Tad metodiskais dienests, kur jau darbojas 5 mūsu vietējie skolotāju konsultanti, jau ir uzsācis darbu, varu jau ziņot, ka pirmie rezultāti ir ļoti labi. Gan no skolotājiem ir labs atsaucis, gan no konsultantiem, šobrīd ir gandrīz visās skolās riekšā. Tad otrajā pamatskolā mums riekšā konsultanti jau strādā pirmajā pamatskolā, otrajā pamatskolā. Konsultanti? Nē, mūsu kurši sagatavoti konsultanti, pašaudzētie konsultanti. Tie pieci, jā. Un perspektīvā mēs redzam, ka tie konsultantu virzieni, kādi mums būtu, ir faktiski pārstāvēt visas jomas. Ar slēšu es esmu atzīmējusi sākumskolas, pirmskolas metodikas konsultantu. Tā iemesla dēļ, ka šobrīd no šīs mūsu īsās pieredzes izskatās, ka mums vairāk būs vajadzīgs pirmskolas konsultants kā sākumskolas, kā atsevišķa persona, tā kā tas ir kopīgi. Un kopā mums tad veidotos septiņu konsultantu grupa šo 3 gadu laikā. Tas princips, kā darbosies, to nosaka metodiskā dienesta nolikums, kas ir izglītības komiteja apstiprināts, bet pamata ideja ir tāda, ka skolas vadība raksta pieprasījumu metodiskajam dienestam, tiek nozīmēts konsultants atbilstoši pieprasījumam. Tad, kad ir veikts konsultēšanas process, skolas vadītājs saņem atzinumu, ko tad darīt tālāk, kā uzlabot, kas ir paveikts, jā, un šobrīd gan skolas vadība, gan arī skolotāji ir informēti par šo sistēmu. Un nu, šobrīd, ja direktors nerakstīs tādu vēstuli, ko tad? Tad mums ir pašiem savs grafiks. Pie kā mēs dodamies, tas jo savā ziņā, tāpēc mums ir vajadzīgs tās decembra sarunas, lai izvērtētu, kur jūs ar skolas attīstību esat, ja jūs esat šeit un neesat nekādu... Direktoriem jāspēl, ka skola nepieder viņiem, bet bērniem. Jā. Un pašlaik tas darba režīms mūsu jaunajiem konsultantiem ir tāds, ka 4 dienas viņi strādā savā skolā, kā pedagogu šim, un vienu dienu iet nu, uz šo pieprasījumu. Jā. Apskatīsimies, kāds būs šis pieprasījums, kāds ir vietējiem, tad ir, ka būs jāpamaina šis darba režīms. Jā. Intensīvāk. Jā, labi. Un tad otra lieta, kuru mēs jau ieviesīsim tūlīt 2. Novembrī, mums būs ieviešanas seminārs, kas jau ieviešanas seminārs, ir Eduriju sistēma, elektroniskā aptaujas un atbildības saites sistēma. Šeit jūs redzat grafiku, kā mēs plānojam aptaujāt elektroniski skolēnus un skolotājus, respektīvi divas reizes gadā. Vecākus apgrūtināsim ar anketām tikai vienu reizi gadā, kas ir mācību gada noslēgums. Šī te sistēma šobrīd ir jau 60 skolās darbojusies. Vienīgā pašvaldība, kas ir aprobācijas režīmā lietojusi, ir Sigulda. Mēs esam pirmā pašvaldība, kas lietos visās skolās, tai skaitā arī digitālās centrs lietos šo sistēmu. Mēs jau arī televīzijā esam nosaukti kā pašvaldība, kas lietos šo sistēmu. Un tas pamatprincips ir tāds, ka sistēma mums piedāvā elektroniskas gan aptaujas, gan arī analīzes instrumentu. Mēs varam veidot, kādas aptaujas mums ir nepieciešams, jā. Jā, bet nu, tas viss pratīs, ja tu visu darbināt. Jā. Tas ir tikai potenciāls. Nē, tur ir izstrādāta sistēma, un tāpēc mums ir 2. Novembrī apmācības direktoriem un informātikas direktoru vietniekiem. Principā tā ir sistēma, kas ir sajūgta kopā ar e-klasi. Nu, nevis sajūgta kopā, bet ja bērni ir reģistrēti ar e-klasē un vecāki, ja, tad šī sistēma vienkārši strādā kā elektroniskā aptauja. Aptaujas ir pielāgotas bērnu vecumiem, tur ir aptauja izvēles, ir vairākas, ir vairāk anketu veidi.
pa vecumu grupām, tad ir arī vecākiem, kas, man liekas, ļoti svarīgi divu veidu anketas vecākiem, gan par vecāku pašnovērtējumu anketu, gan arī vecāku apmierinātību. Viņi stiprāli atšķirās no tā, ko mēs līdz šim veicām. Nē, viņi paņem arī mūsu bituļu kungs apmeklētāju. Viņiem arī ir mūsu iepriekšējās apmeklētājās. Jā, jums būtu svarīgi, lai protams, jo mums ir veca dinamika. Jā, protams, tomēr to tas būs iekšā. Viņi ļoti labi speciāli uz projekts, viņi tikai tie Latviju pamēģinās, viņi aizies starp. Nē, viņi šobrīd arī ir Meksiku un Amerikā jau pāršu stāstu, viņi ir paņēmuši. Jā, tiešām, jā, jā, mūsu cilvēki. Nu, lūk, un tā ir durio sistēma, kā mēs to redzam, ko šis dos, gan skolas vadītājiem būs instruments ļoti konkrēti redzēt, kā skolotāji, kā vecāki vērtē, gan mums kā pārvaldēm, un mēs varbūt būsim ar to atšķirīgi, ka mēs pirmie, kā Nu, pirmā pašvaldība, kur pārvalde gribēs redzēt datus, ne tikai tā kā skolas vadītājs redz par skolu, līdz ar to mēs no pārvaldes puses piedāsim, kas ir tas jautājuma loks, ko mēs gribam pārvaldē redzēt par katru skolu, iespējams par katru skolotāju, lai mēs varētu veidot kaut kādu nu, precīzāku bildi arī varbūt par tiem iepriekšējiem trīs ieguldītajiem gadiem. Jā. Un tad mēs šajā te rīcības programmā nākamajiem trīs gadiem mēs turpinām šo... Mēs turpinām arī motivācijas programmu pedagogu materiālās tumulēšanai, kas jau iepriekšējos trīs gados bija 80 skolpedagogiem. Šogad mēs šajā nākamajā periodā mēs gribam piedāvāt un izglītības komisija ir apstiprinājusi arī 41 skolpedagogiem, mēs uzskatām arī tur ir vajadzīgs, ir izstrādāti kritēriji, jūs redzat, kādi tie ir, un mēs esam arī šobrīd izstrādājuši ļoti precīzu vērtēšanas tabulu, ne tikai kritērijus, ja. Es esmu iepazīstinājis skolu vadītājs un pirmskolu vadītājs ar šo te vērtēšanas tabulu, un faktiski tas galvenais mūsu virziens ir, ka mums ir jāstimulē tie pedagogi, kur strādā ar katru bērnu, ar katru bērnu sasniegumiem, lai mums neizkrīt cauri sietam tie nu, skolotāji, kur nestrādā, piemēram, ar eksāmenu klasēm un tā tālāk. Jā, un arī izglītības iestāžu vadītāji uz šajā motivācijas programmā. Bet tā metodika tur ir tā detalizēta izstrāde, jo tie formulējumi ir gan vispārēji. Tie ir kritēriji un pretī ir atbilstoši, jā, ir nu, vērtēšanas skala no 0 līdz 3, jā, kā mēs pēc tam komisijām kopīt. Kas jūs izstrādājas? Mēs paši pārvaldējums izstrādājam. Jā. Bet, nu, kopējot konsultēties, jā, nu, protams, ka mēs konsultējums ar citiem, bet tā izglītības iestāžu vadītājs, to mēs uzskatām arī izglītības komisijas, tikai tādā atļauj. Tas aptājums vajag pateikt procentuāli, ka cik ir 80 no visiem un cik ir 40 no tiem skolas. Nu, ja mūsu skolotājas skolās ir kaut kur 360 pedagogu, tad, nu, divreiz gadā, tas notiek par 40 kaut kur varbūt, nu tā. Tā kā galvenais jau ir, ka skolotājs nav jau, un mēs arī tur nāk līdzam atrakalās simulšu minimālās valsts apmērā, bet tas nav tas būtiskākais, bet galvenais ir tagad, ka skolotājs, kas kādreiz netika novērtēts, tad es nekaņu no to pasakot, reksāmenis, kā viņš var, un paliekas tas ir, un tas tāds labu apsaukt. Tas jau bija viens no mērķiem tā motivācija. Un tad arī atnāca arī man pirmskolnieku, protams, es uzskatu, ka pirmskolnieku arī 40 būs no nākošā gada, ja? Jā, ka viņas pamatīs. Labi, tālāk. Nu, šeit, teiksim, arī lūkteiksim par tām aprīkojumu. Šeit, kā es teicu, divas pārsvaru mākslas skola un vakaru divas skola, šīs igādes, un vēl trešā pozīcija tā ir tā. Fizika, ķīmija, bioloģija. Tur ir eksāmeni. Jā, nu tad tur nav kaut kas nopirts, pirms kampaņas bija. Tā situācija ir restīvi tāda, ka kā mēs zinām, būs nu, obligātais ķīmijas vai fizikas skolēm jāizvēlās eksāmenis. Tas būs vēl pēc Abi obligāti jābūt, kāpēc viens ir Nu, tā kā bērni varēs izvēlēties. Kā var fizika atšķirīt no ķīmijas? Nu, un šis eksāmenis parāda, ka procesā skolēniem ir jāizstrādā noteikts daudzums laboratorijas pētniecisko darbu. Un viņi nāk uz eksāmeni, jā, viņi nāk mācīt. Tur visas skolas tika aptaujāts, un šis saraksts tika ļoti kritiski izvērtēts. Jā, mēs ar visu saskaņojām, ko vajag, ko nevajag. Nu jā, bet ja valsts pieņem lēmumu, tas ir pareizs lēmums, ka tur fizika vai ķīmija, es gan uzskatu kābus, nu tā valstī vajadzētu pie tāda pareiza lēmuma jābūt ir arī nodrošinājumi. Jā, bet šitādi... Tā būs mūsu ekonomikas virsētības. Tas būtu ideāli. Gribu realizēt kaut kādu politiku par skaistām acīm. Tā ir vai? Tā nemēr. Tas būs samis, diemžēl, ka sastumies, mēs arī par to domās. To nevajadzētu. Kāpēc?
Tur ir jauni kabineti, mēs varam vienot. Tur mēs varēsim bet... mainīt multimedijus tos, kas ir jau veci, kuriem jau nezinu. To, ko es lasīju, manā skatījumā var. Ne? Nē, mēs to izrunājam speciāli. Mēs tikāmies ar galveno fondu cilvēku, lai valsts sekretāri vietnieki. Nu tad jāieliek, jāieliek kabineti noteikumus, ka var. Nu, jo, tas taču mūsu pašu valdības lēma. Nu, tad mēs, nu kā, nu, mēs to varam iet. Nu, labi, mēs varam saprast šo jautājumu. Nu, bet loģiski, nu, fizika, ķīmija jāliek, tad tam jābūt laboratorijas darbiem. Nu, tā, tas ir elementārs mācību process. Nu. Jo testa režīmā viņš eksāmen kārtos jau kad? Šajā pavasarī. Jau šajā pavasarī. A, kad? Tas ir 8.12, jā? Tagad būs tikai informatīvas ziņojums, pareizi? Jā. Nu, pēc tam kamerēta noteikumi. Nu, es, cik es atceros, es lasīju mēs to... Mēs sagatavosim tad atcerīšanu. Jā, to līgumu starp Eiropas valdību un Eiropas komisiju, kur tas, tā, ko es to lāku. Tā kā es jau lasu, tad tur to drīkst darīt. Jā, nu, un nav nekāda pamata pieļaut situāciju, ka tagad Latvijas valdība ierobežos iespēju tērēt naudu, kur tas vajadzīgs, šaurāk nekā to nosaikts ir līgums ar komisiju. Jā, nu labi, tos jāatceras. Un arī pat 8.12, kad runājot ar par to elektrības jautājumiem. Mm-hmm. Tagad viņš ir, nu, tas, nu, mēs varam rakstīt. Labas, ko zūdēt. Elektrība ir infrastruktūra. Nu, ja. Bez elektrības neviena skola strādāt nevar, vismaz man tādā. Viņi piedāja absolūti šauri un teica, ka jāuzlaboja tas mācību proces, telpa. Tieši mācību telpās. Ja? Nu, kur es uzlaboju? Bet nevar to elektrības sakārtot, ja nav viņa padot visu tādu telpu. Ja liktu iekšā, ja liktu tā izmaksās augstspriegumu trafiku, tad vai tā teikt trafiku likt iekšā kaut kur Latvijas energo, tad es saprotu, ka tas kaut kā tā kā nevajadzētu no skolas finansēt. Paidās, ka iztērēs naudu kaut kādiem ne tiem mērķiem un kabinetiem neiznāks. Jā, jā. Tāds bija tas risks, ko mums tā kunga arā jau mums stāstīja. Bet nu, viņa piekrita, ka tas nav atdalāms. Jā. Tā kā vismaz šajā brīdī pilnis mirsti kā... Nedrīkstam nekādā gadījumā palaist garā. Es tāpēc jau arī mēs jau rakstījām, ka tas, kad tas ziņa, tas jāpšķirš. Mums tāpēc bija jāatzīt šie riski visi. Galais nenogulē. Pārējums mēs visu. Mēs visu nevaram, bet daudz ko varam. Nē, tas ir ļoti svarīgi. Okay. Labi, man no tā, ko jūs stāstījat, es gribētu atgriezties tikai pie diviem slaidiem, kas bija 10.11. 10.11. Jā, es vienkārši vēršu uzmanību. Skola prioritātes. Jā. Skola prioritātes. 10.11. Jā. Jā, klausos. Nu, te tās skolas ir, jā? Jā, tur ir vakarskola, otrā vidusskola. Pa. Mēs redzam. Tā, un piemēram, 4. vidusskola. Jā. Viņiem ir divas prioritātes. Skolotājs. Mēs tur tālāk. Jā. Bet tas ir skolotājs, jā? Un visiem ir, kur nav uzrakstīts, bet, nu, principā ir skolotājs. Tā. Mm-hmm. Tā, bet, nu, tā, 4. skola, kurā rindā stāv, jā? Mhm. Otrā skolā faktiski nu, tur viņiem ir bilingvālā bilingvālā plānošana, kas ir bērniem īstenībā. Bet tu smācīji strunu struktūru, kas ir uz bērniem, virzīt uz skolēnu mācīšanos. Nu. Bet savukārt, piemēram, atšķirot nākošo 5. skolu, 6. Jā. Viņiem ir skolēns iznāk, ka, nu, kā tie skolēni tur paši mācīsies, tā arī būs tā izglītības kvalitāte, es to apšaubu. Mm-hmm. Un sestā skola trijos punktos visur figurē tikai skolnieks. Mm-hmm. Lūk, bet man liekas, ka tā mūsu tā galvenā jēga ir tāda, ka tomēr galvenais tai procesā ir skolotājs. Mm-hmm. Ar attiecīgo nu, nodrošinājumu. Mm-hmm. A te ir galvenais skolnieks, un tā jums ir liela atšķirība. Un tas neatbilst, man liekas, tai mūsu pieeja. Mm-hmm. Jo metodiskais centrs, tas ir skolotājiem, un tas, ko jūs tur stāstījāt, mm-hmm. tam, tas pamatā ir skolotājiem, pēc tam, protams, skolniekis. Tas, bet, nu, sāk visu skolotājiem. Mm-hmm. Un es domāju, ka jums vajag šito lietu piekuriģēt. Tā vismaz tā ir ātrumā, ko es te redzu. Jā, tas, kas šeit ir formula, nu, es teiktu, tā atšķiras formulējumi, kur skolas ir formulējušas izējot no pozīcijas, kas ir skolēna rezultāts un skolas, kuras formulējušas, ko darīs skolotājs. Tas ir formulējušas jautājums,
es piekrītu, ka mēs varam salikt kopā, jo man jāatzīt. Tad arī formulēt skolotājs skolotājs, bet ka vispār nav nekad nekas par skolotāju. Mm-hmm. Un savot, pa pedagogu, nu tas nav pareizi. Tas tā ir, nu tas ir pieejas jautājums, tad ir pieeja varbūt. Protams, nosaukums vēl ir pusbērni, jautājums arī par to saturs. Šo ir vieglāk, teiksim tā, šo ir vieglāk šos formulējums, kur ir skolēns, ir vieglāk izmērīt. Jā. Kā rezultāti. Nu, jā, bet atcerieties, ka mēs sākām ar viens no tiem darbiem, ko mēs sākām, bija skolotāju novērtējums, jā? Un nevis skolnieku. Mēs vispār skolnieku novērtējumu nedarījām, pareizi? Mēs darījām skolotāju novērtējumu, un pēc tam ar mērķi, lai tas novērtējums būtu pēc vairicējas visiem tuvāktiem 100, un lai nebūtu nevienam zem 50. Vismaz tā. Nu, te tā, tie akcenti nav iekšā. Tie, kas 2.5. 6. skola, kas raksta, viņi uzskata, ka viņiem ir visi pedagogi perfekti. Nu, es lasu to, kas raksta. Jā, labi. Un par citās ir prioritātes, nu, tad tas vārds tomēr ir principiāli svarīgs, ko tu tur lieto. Jā, nu, to tā aprunājoties. Labi, kas vēl par šo tēmu? Tā, bet tam mēs kā daram, Aldi? Tam mēs stiprinam kaut kādu jaunu lēmu? Ja nākošam gadu arī ir programma, bet zēr finanses ir 16. gadam, pēc tam pēc budžeta iespējama. Skatāt nākošam gadu atkal. Jā. Tad kas tālāk notiek? Tā, jāgatavo domas lēmums, jā? Jā. Jūs tur līdz detaļām izanalizējāt, ja tos rezultātus? Mēs varējām arī apjomīgs Tā kā mēs vienojamies, tad var arī uzstāt arī materiāli... katru skolu, nevis abstrakti, jā. Jā. Katru, tā arī, skolu, katru skolu iepazinās ar to un savu atbiznes, ko teiksim, savu Bet nebija tā, ka viņi pateica, a jūs paši durat? Nebija. Komisija rota bija jau, nu mēs jau skatījāmies, komisija vienu otru nesam švārdu uzvārdu direktoru, kas tā teiksim, tas novērtējums, nu, it kā sabiedrībā zinās personu, bet novērtējums bija vadībai zemāks nekā pašnovērtējums. Nu, protams, ka kritika nevienmēr uztver, tā teikt. Kuram patīk, jā. Bet, nu, tas ir viegli, tas nav. Lats, ka kaut kas nav par pašam leģiskajās. Nu jā, nu tas tā kā medicīnā ir svarīgi, jūs esat izmērīti, un tad jautājums jūsu veselības stāvums, kur jūs virzās. Uz leju paliek stabils vai uzlabojas. Nu, ja uzlabojas, gadināju klāt, bet veselības stāvums uzlabojas, un tas nozīmē, ka jūs kaut ko darat. Jo neko nedarot, taču nebūs labāk. Jā, te ir tas pats. Jā, un kad jūs domājat vērtēt? Kad mēs redzēsim kaut kādu? Nu, viens ir mākā. Viena lieta process un cita lieta vērta. Nu, es piedā... Nu, ka mēs politiķi varētu kaut kādu rezultātu redzēt. Jo mēs lemjam par naudu, mums tā kā vajag rezultātu, pareizi. Nu, es teiktu, ka ļoti precīzi būtu tajā brīdī, kad būs arī skolēnu aptājus, skolotāju aptājus un vecāku aptājus. Jā, nu, būtu svarīgi, ka tajā lēmumā mēs varētu kaut kādu ierakstīt, kaut kādu termiņu. Nu, kad šo jauno sistēmu dūri jau palaidīsim, ka būs šis pirmais... Vērījums reāli. Vērījums, mēs varētu viņu arī... Nu, tad pēdējais man jautājums ir, kāda ir tā tālākā sadarbība to Latvijas universitātes un dabaszinību to Mēs ar viņiem turpinām, viņš saucās Latvijas universitātes dabaszinību matemātikas izglītības centrs, mēs ar viņiem turpinām sadarbību faktiski divās jomās. Viena joma ir, kas ir viņa pamata speciālitāte dabaszinātnes un matemātikas sākuma skolai, kas bija arī faktiski skolotāja vēlējumies no pagājušā gada šo turpināt, un mēs turpināsim vienu gadu, ilgāk arī ne šobrīd. Mums arī vajag ar viņiem turpināt sadarbību, kaut vai tā iemesla dēļ, ka viņi būs klāt pie jaunā kompetenci standārta izstrādes, līdz ar to mūsu skolotāji faktiski aprobēs. Ja? Un otra līnija, ko mēs ar viņiem turpināsim, viņi šobrīd mums gatavo mācīšanās grupu vai skolotāju sadarbību grupu vadītājus, tad atkal veido mūsu lokālos ekspertus, kuri katrā skolā varēs vadīt šīs skolotāju grupas. Un tās ir tās divas līnijas, kur mēs šobrīd ar viņiem šim mācību gadam esam Pie tās vērtēšanas jūs nedomājat, ka, lai būtu tāda... Pie tās vērtēšanas ir tā, ka... Vai vismaz pie rezultāta analīzes, nu, tādā stadijā, bet tā, mēs saicinātu nenorumu. Nu, lai, ja viņi ir bijuši iekšā, lai viņi tā kā tādi
Nu, mēs, treneri, jā, lai viņi, kā labi treneri, lai viņi netiek pazaudēt. Jā, mēs ar viņiem domājam, ka tajā brīdī, kad mums būs šī te jau dati no aptaujas, ka mēs varētu salikt kopā viņu redzējumu, kas mums jau ir, skolu redzējumu, ko skolas ir rakstījuši, tad mums ir dati vecāki skolēni, un tad mēs varam salikt to bildi kopā. Nu jau viņam kā zinātnieki matas, es domāju, būtu gana lietdarīgi. Jā, jā. Jo viņam gribi arī publiķeni atcerēt. Jo, jā, nu lai izmanto savai zinātnē, tas jau nekas slikts nav, jā, mēs, tas ir labi. Nav jau arī ko salīdzināt, tur jau tā problēma, es saprotu, mēs pirmie esam sākusi to, vai nu kā tā virzība, nav ar ko salīdzināt, normu tagad jā. Nu, cēsim ļoti viegli. Pionieriem vienmēr nav viegli, jā. Jūs domājat, ka Kolumbam bija viegli? Par Atlantijas okeānu maut pāri. Bet tad arī tāds ļoti, ļoti bīstami, ka varbūt kaut kur mēs atprātas vājās vietas, ja? Ja citam neprādās tās vājās vietas, atceros, ka mēs jau bija tāds pētījums par vārdnāgību skolu klasi, mēs ar Latvijas universitātes speciālistus izstrādājam, un tur parādās reāli psihologs. Un tur ir Gwensblind, Lugu vārdnāgību pret bērniem un tā tālāk, ja citur nav, tur parādīt. Tā kā tur arī bīstami. Tā kā, bet nu nekas. Galvenais, ka paši mums ir labājās vietas. Nu, tad ir jāsprūt, kas ir konfidenciāli un kas nav konfidenciāli, jā? Nu, jā. Ja citi to neanalizē, nedara, un lai neiznāk jā, ka... Bet tie, kas analizē un dara un zina situāciju, tad tie ir tie sliktie, jā. Ok, jā. Mēs mums ir labi zīmi jau bija viena viņa. Jā. Strādāja jau ar pusgadus, tā kā... Pulvers pietiks jums? Viņa tajā procesā viekšā. Pulvers kam? Jums? Ja, bet... ja nebūs jārakst visādas vēstules un jāatrakstās, tad pietiks pulvers. Jā. Rutīna ir darbs. Nu, visi mēs gribam tikai radoši darīt. Nē, nu, prasaties jums godīgi atbildot. Jā, ok. Redzat, ir dažādas tās, viena stadija, tā ka jūs rakstat, ja? Jūs padoties. Tad nākošā stadija, ka jūs neesat padoties, tad jums ir divas, jums ļoti daudz jālas. Un tas atkal ir milzīgi, ka jums šitāda kauns jāizlasa kaut kādā, nezinu, tur, trijās stundās. Nu, jūs izlasīt nevarat, jā, jums ir kaut jāizrubjas cauri, ja? Tad atkal ir problēma, tā ir rutīna, vai ne, kas... Dievs pasaka, lai ielīst internetā, tad visvā pagalam. Jā, nu jā, labi. Un otra tur ir, tad atkal jums jādot ir atkal idejas, kura, pa kurām jūs jau tie ir tādi politiskie virzieni, kuriem jā... Ļoti atbildīgi, ja tā. Tā kā tā ir tā liela atbildība jau. Nu labi, lai veicis, jā, paldies. Bet pieejam ļoti pareizi, jā. Tā, tas nekā jautājums, tas nav. Tā augstskolas divi projekti, jā. Tā, mēs laikam atpaliekam, jā. Mazliet, jā. Jā, labdien. Jā. Tā, par Ventspils augstskolas projektu pētījumu satelītu signālu uztvēršanas moderno telekomunikāciju mazo satelītu konstelāciju pakešdatu tīklu tehnoloģijās. Iekavās kāds ir divi. Un notici pa projektu plāno kārtiņu tehnoloģiju pētījumu, KC5. Tā, pēc kā dokumentu mēs ejam? Tad mums ziņojam. Jā, kas mums ziņo? Mārs Lielāds projekts. Labdien, Evērums, jā, sen esam redzēt. Jā, kā jūs esat ievieties? Kaut. Kā ievieties esat? Paldies, labi. Jā, ok. Labi, lūdzu. Jā, tad īsumā par kontaktu centra programmu, tad tā ir... Struktūrfonda programma, kas ir galvenokārt domāta uzņēmēju pētījumiem sadarbībā ar zinātniskajām institūcijām, bet par tādām tēmām, kas ir uzņēmējiem vajadzības. Šajā programmā tad ir izveidots elektronikas un kosmosa tehnoloģija kompetences centrs, kurā ir arī Ventspils uzņēmumi EuroLCD, VEF, Ventspils augstskola kā dalībnieki, un citi Latvijas elektronikas nozares uzņēmumi. Un šajā programmā tad 2014. Gadā Ventspils augstskola uzsāka projektu sadarbībā ar Skotijas uzņēmumu Astrosat. Uzņēmums Astrosat ir izveidojis divus meitas uzņēmumus Latvijā, tad, kuri
atrodas Ventspils augsto tehnoloģiju parkā. Un tad sadarbībā ar vienu no šiem meitas uzņēmumiem mēs veicām pētījumu satelīta tehnoloģiju attīstība, satelītu komunikāciju tehnoloģiju izstrādē. Daļa no šiem pētījumiem bija virzienā izmantot, teiksim, Irbenes radioteleskopa antenas mazo satelītu signālu uztveršanai. Daļa, teiksim, jaunu tehnoloģiju izstrādē informācijas pārraidīšanai. Diemžēl šis Skotijas uzņēmums AstroSat neizvērsa Latvijā pietiekami intensīvu savu darbību. Viņiem plānotais finansējā apjoms šajā projektā bija apmēram 350 tūkstoši eiro, no kuriem viņi spēja apgūt apmēram 60 tūkstoši vai nedaudz vairāk. Un tā kā šajā programmā, kompetences centra programmā, vadošie ir industrijas uzņēmumi, tad kompetences centra padome, tad elektronikas kosmosa tehnoloģija kompetences centra padome pieņēma lēmumu šo pētījumu pārtraukt ar 14. gada 31. decembri. Un Ventspils augstskola iesaistīta citā kompetences centra projekta pētījumā, tas ir plāno kārtiņu tehnoloģiju pētījums kopā ar Euro LCD, Alfa un cietofizikas institūtu. Principā šī pētījuma saturs ir vajadzīgs tad Euro LCD, lai izstrādātu viņu monitoru ekrānus, kuri tiek pārklāti ar Indija ALAS pārklājumiem un pētīt, kādā veidā varētu identificēt, kādi defekti ir uz šiem pārklājumiem, tad izstrādāt metodas tehnoloģijas, kā identificēt šos defektus. Līdz ar to, sākot no 2015. gada, mēs esam iesaistījušies šajā pētījumā, kuru mēs, principā, pēc mūsu uzskata, tas ir tā paša projekta, Leo kompetences centra projekta turpinājums, tikai cits pētījums. Ventspils augstskolē šajā pētījumā iegūmas ir finansējums pētnieku atalgojumiem. Tas ir apmēram 12 pētnieki ir iesaistīti, no tiem, teiksim, sešiem tiek nodrošināta lielākā atalgojuma daļa. Un pētījuma rezultātā, tad ar šo divu gadu darbu rezultātā ir sagatavoti maģistri, kas ir beiguši pagājušajā vasarā ar ļoti labiem novērtējumiem, ar augstu atzinību arī tieši no Euro LCD puses, Ilmāra Osmaņa puses. Un pašlaik lielākā daļa no viņiem ir kā pētnieki Ventspils augstskolā. Tad ir sagatavot jaunā paaudze, kas turpmāk varēs arī iesaistīties gan pētījumos, gan pasniegšanā Ventspils augstskolā. Tad saistībā ar pirmo no šiem projektiem 14. gadā bija piešķirts Ventspils domas priekšfinansējums augstskolē 156 tūkstošu eiro apmērā. Un plānots priekšfinansējums projektu turpināšanai 2015. gadā 17 tūkstoši eiro apmērā. Ar vārdu sakot, tā kā projekts 14. gadā, pareizāk savu pētījums 14. gadā tika pārtraukts, bet turpinās pētījums par citu tēmu. Mēs gribam lūgt apstiprināt 147 tūkstošu priekšfinansējumu no šī kopējā apstiprinātā priekšfinansējuma un papildus novirzīt 2015. gadā 7876 eiro, kas ir nepieciešami šī plānu kārtiņu pētījumu pabeigšanai. Tad vēl vienreiz,
Tad KC2 bija paredzēts priekšfinansējums pašvaldības 156 pareiz tūkstoši. 156 14. Gadā un 17 tūkstoši. Un 17, jā. Tad kopā no tiem 156 ir saņemt un iztērēt pareiz. Jā. Un 17 šī gada tā summa paliks neiztērēt. Jā, bet pirms tie vien nians, nepateica elektrums, jā. Ka atguva atpakaļ nevis tik daudz, cik plānots no šī priekšfinansējuma, bet mazāku summu, jo atbalsta intensitāte tika samazināta. No 87. Tas te bija rakstīts kaut kur, jā. Jā. Tā kā augstskola neatguva šo priekšfinansējumu tādā apjomā, kādā bija sākotnēm plānots. Jā. Nu, un ko mēs esam saņēmuši atpakaļ no tiem 156, ko mēs esam iztērējuši? 139, tas ir trešā rindā. Tā būtu. Atgūtais 139, jā. Un neatgūtais mums ir, tad iznāk sos starpību. Jums jau 17. Tā, un neapgūta cik? 16.707. Un tos 139 mēs esam saņēmuši atpakaļ? Nu, mēs viņus fiziski nesaņem, mēs viņus uzskaitam, viņi tiek, tas ir kā resursu nākošo izdevumu sekšanai, ko mēs atbalstam augstskolē darbu samaksāju un tā tālāk. Šī naudas plūsums vadība ir. Nu jā, bet, bet viņš ir kā atgūts, bet de facto atgūts, nu, vienkārši nekustīts. Juridiski viņi ir atgūts, jā. Jā, un nav atgūta tā starpība, jā. Jā, nu, un kad mēs dabūsim atpakaļ līdz galam visu summu? Nu, tad projekts beidzās ar novembri un pakāpeniski no šīs atmaksas no struktūra fonda. Tad par pirmo ceturksni ir saņemts oktobrī, par otro, trešo, ceturto ceturksni, tad tad ir. Jūs šobrīd runājat par otro. Nē, es tagad nerunāju par otro. Ir divi dažādi projekti. Ir tas KC2, K5. Es tagad runāju par KC2, tad kur mēs neesam saņēmuši visu naudu atpakaļ, kur mēs bijām priekšfinansējuši. Ja? Kad mēs to saņemsim atpakaļ? Nu, tad, cik jūs saprotu, šī projekta sakarā ir drusiņ tā problēma, ka LIA un kompetences centra izpratnē tas ir viens tas pats projekts, jo viņi sakarā to, ka tas Astros atteicās, viņi šo projektu pārveidoja par KC5. Un sanāk, ka mēs savu apskolu, mēs skatāmies to finanšu plūsmu tā kā kopā viņam. Un tas nozīmē, ka viņš plūstoši pārgāja pie KC5, jo tie paši cilvēki turpināja pētījumu citā virzienā. Un sanāk, ka tad šis projekts beidzās novembrī, un tad mēs saņemam decembra beigas, iespējams, janvārs. Nu, pie kam gan tie paši cilvēki, bet arī tāds pats budžets palika un viss projekta struktūra. Un kāds ir tad jūsu tas ierosinājums, tad es tā īsti nesaprotu? Nu, cik es saprotu, tad galvenais ir formāli akceptēt, ka tas priekšfinansējums, kas bija KC2, kad tas tiek izmantots arī šim KC5, nu, kas ir... Tie 129. Jā, un nu, papildus mēs būtu priecīgi, ja piešķirtu arī tos plašīgada rezervētos līdzekļus, nu, līdz mēs dabūjam atpakaļ, jo vienkārši mēs atpakaļ dabūsim decembrī, nu, tad attiecīgi, ja mēs viņš ies nākošajam gadu naudas plūsumā, tad par tādu apjomu samazināksies nākošajam gadu. Tātad šobrīd augstskola lūdzu, tas ir nu, varbūt piektā lapspusē, kur ir pirmā rīpa, kur komisija jāņem, tātad augstskola lūdzu šobrīd šo te atgūto visu 139 tūkstošus, plus no tā, kas mums bija rezervēta priekš KC2, 15. Gada pašvaldības budžetā, tie bija 17 tūkstoši, no šīs summas 7800. Līdz ar to kopā priekš KC5 priekšfinansējumam būtu šie 147.317. Tikai es uzmanīju, ka šis būs priekšfinansējums priekš KC5, kas ir jāatgūst 100% apmērā, plus vēl 17 nepilnu tūkstoši no tā KC2. Līdz ar to jāatgūst būs 147 plus 17, tas ir 164.000. Abiem projektiem kopsumā. A kur ņems viņi to naudu? Tie 139, kas ir, tie jau ir, nu, tā kā viņa kontos jau stāv šobrīd. Bet tā nauda jau ir iztērēta? Nu, viņa...
Ko? Tā nauda ir atgūta no kāda brīva produkta, viņa ir pieejama. Viņa ir kā pieejama resursa. Viņa ir pieejama. Bet viņa ir tiek tērā priekš kāds ar 5. Un tad mēs domājam, kāds ir 5, vai šo tad arī novembrī beidzām šī? Novembrī beidzām, tad pēc tam arī... Tad arī nākošam ir vēl mēs arī domājam. Es kāds ar 5. Teica, ka tas KC5 kopējais ir 240 tūkstoši. Tas ir kopējais projekta budžets. Tas bija plānotais projekta budžets. Reāli iztērēts līdz projekta beigām, līdz novembra beigām būs 223 tūkstoši. A, kur jūs dabūsiet to naudu? Nu, ir 48 tūkstoši mūsu pašu līdzfinansējums un šie 139 tūkstoši, tas ir atgūts no KC2. Nu, bet jūs jums otrreiz iztērēsiet, tā kur jūs dabūsiet, lai mums atdot atpakaļ? No struktūra, no lijā. 16. gada pirmajā pusgadā atgūs apapēja. No KC5 pabeigsies, viss atskaits, un tad pirmā pusgadā būs pēdējos. Tātad par 15. gada pirmo ceturksni mēs oktobri esam saņēmuši maksājumu. Attiecīgi par otro, trešo, tas būs nu, 6 mēneši nobīgi. A jūs saņemsiet tik daudz, ka jūs varēsiet atdot mums tos visus 164? Nu, cerēsim. Kurš mēs cerēsim? Tas ir atkarīgs arī no šīm intensitātēm. Bet jums jau tā intensitāte ir samazināta, līdz ar to jums jau, jau veidojas deficīts? Nē, programmas intensitāte ir tie 70%, bija 80%. Un ja tiek nodrošināt šīs publikācijas, tad pēc tam vēl var saņemt šos 10%. Pašlaik mums ir viena publikācija sagatavota un kopā ar Osmaņu uzņēmumu Euro LCD ir jābūt otrai publikācijai. Tad, teiksim, šīs projekts saņem arī šos 10% līdz 80%. Kur viņi nesaņem? Nāks jūs saka pašiem, ko darīs. Tas jau tas par sevi uzman katru eiro, arī vēl ir uzskopā, lai mēs netiktu kaut kādā veidā apmanīt. A kāpēc tad vajadzēja pēc projekta būs tri publikācijām, ir tikai viena? Tas bija plānots šajā satelīta tehnoloģiju projektā, kurš bija pētījumā, kurš bija plānots diviem gadiem. Nu, tā kā pēc pirmām gadu, nu, parasti publikācijas jau to būs projekta beigu fāze. Un tā kā projekts pētījums tika pārtraukts pēc pirmā gada, tad paspējām nopublicēt vienu publikāciju. Ir sagatavota vēl vismaz divas, kas tiks publicētas. Ja, nu, tie jautājums vienkārši. Ja iet runa, ka tā teikt, nu, jāpagrina priekšfinansējumā ilgums, nu, līdz ar to naudas saņemšanas laiks, jā, tur pa mēnešiem, ja, tas ir viens stāsts. Ja iet runa, ka kaut ko no tās summa nevis ir priekšfinansējums, bet finansējums, tas ir pilnīgi cits stāsts. Tas ir lēmums, ka tas mums par to atsevišķi jālēm. Bet mums tāda lēmuma nav, un tāds nevar būt runa, jā, jo mums ir bijis tikai par priekšfinansējumu. Jo mums pašvaldībai nav jāfinansē kosmiskie pētījumi. Jā, kur tas ir? Nu, es izrunājos arī ar Osmaņu kungu, jā. Lai būtu lietas, kur savukārtas viņa viedoklis, viņš arī šeit padomē ir... Jā, es skatījos. Divas cilvēks, jā. Trīs. Viņš teica, ka tas bija apzināts lēmums, jo šis pirmais partners atprasa no Skotijas dienu. Viņš viņu sauc par ļoti podiozu partneru, tāds bija mērķējums, jā. Īsāk sakot, tur bija ļoti augsti riski, ka tas netika sasniegt projektu mērķi, un tas bija apzināts lēmums. Šo jauno pētījumu viņš uzskata, kas viņam ļoti svarīgs ir un vajadzīgs. Jāsaka, ka tas ir, nu, faktiski tas, uz ko mēs mūsu augstskolu visu laiku aicinām, jā, šī sadarbība ar komersantiem, kur komersanti tiešām būtu ieinteresēti, jā, tas jau ir tas, nu, galvenais mērķis, ka varbūt, ka nākotnē mēs varam aiziet arī
bez Eiropas fondiem augstos kompetences komercializēšanu. Ja, ja šāda prakse būs vairāk, ja, par šo publikāciju iespējamo, Osmaņkungs apstiprināja, ka RLCDs gatavo vienu, ka viņiem būs šī viena, un ja, ja Elertkungs saka, ka augstskola būs otra, nu tad, tad iznāk, ka tas... Kam būs augstskola, ja neko nepublicē? Publicē kāds zinātnieks? Konkrēts cilvēks, Gatis Gaigals ir kā vadošais pētnieks, un tur vēl ir līdzautori. Plānos publicēt. Kāpēc, kāpēc no naudas plūsums viedokļa iznāk, ka 8000 tomēr trūkst, ja nu tas drīzāk jāpasaka, kas par viņu nozēršās? Nē, tur mums bija līdz šim runa tikai par KC2, tāpēc mums priekš KC2 arī tikai bija iekšā. Jā, mēs KC5 neesam apspriežami, bija pirmā reize, tāpēc mēs vispār apspriežam komisijas. Tas arī ir. Nu, tad ko tu saki? Nu, aicinājums būtu akceptēt to priekšfinansējumu, bet tas ir šī pagarināšana. Nē, nu, jā, nē, nu to, par to, ka es atbalstu, ka, ka mēs atbalstām šo projektu kā tādu, ja, mums otrreiz šis priekšfinansējums nav jāmaksā, viņš ir iemaksāts atgūts tā kā augstskolē, tas ir resursi, ko viņi var izmantot. Ja, ja ir izmantojis, var teikt, visu šo gadu, ja. Un, un, un ja, ja viņi gatavi atgriezt mums to 164, ja, tad, tad mēs varam atbalstīt. Ar termiņš? Nu, tas ir ģim jāšķi. Saka, ka no šā gada arī būs. Reāls termiņš viņi ir jāšķi. Ja tā mēs varam vienoties, ka viņi ir tā kā, nu, kas par aprēķinām atbalstošie 164 eiro, lai būtu tas, kas būtu... Nu, šī atgriešana arī, tā kā jau teica finansisti, mūsu viņi jau nav reāli, ne jau viņi skaita mūsu kontā. Nu, labi, labi, mēs to tiesi neskaitām citam tēļ. Mēs vērā, un jā. To mēs, tā kā tas jā. Ir reāli, tas ir mums ekonomija. Kaspar? Jā. Jā. Nu, teica, saprot, tie riski tādi, ja, ja nebūs tās trīs publikācijas, tad nebūs tie 10%, nevis 80, bet 70, tā. Un līdz ar to veidosies tie... 7000 deficīts. Un kur jūs ņemsiet 7000? Mēs jums nedosim naudu. No savām rezervēm. Pilnīgi droši. To jums nedrīkstat rēķināties ne santīm. Ne santīm. Jā, tās nav mums jāatmanās. Tu kaut ko varat teikt? Nu jā, mēs tās puses bijām informēti par tieši KC2 projektu. Jā, un arī sniedzām atzinumu, un mēs arī versām uzmanību, ka ka maksimālā likme bija 80%, bet nu, varēja saņemt ar 70%. Nu, tā kā mēs aicinātu vienkārši nu, maksimāli mēģināt nodrošināt, ka ir tie maksimālā likme tiek sasniegti. Tādā veidā arī pašai augstskolē iespēja dabūt dāvināto naudu. Skaidrs, paldies. Lūdzu, kolēģi. Kādas domas? Atbalstīt Nikoliņu Bežniku? Jā. Tā iebildumi? Nu, labi. Arī viss. Kas mums? Tālāk, mums ir par bēgļiem. Par bēgļu redzēšanos, par bēgļu uzņemšanu. Latvijā. Latvijā vai Ventspilī? Kaut kā negribētos pa Latviju te lemt neko. Tā, labi, lūdzu. Es
Pašiem par potenciālām izmaksām un šīm lietām. Līdz ar to mēs ātri sabiedrējam šodienas komisiju kā papildus jautājumu šo, lai mēs saprastu pamatā, kādas var būt nu, finansiāli skatoties pie tā pašvaldības budžeta un attiekties uz pašvaldības finansēm un arī tīri organizatoriski procesiem. Tātad ir divas komponentes, mazliet ievadam. Tātad 29. septembrī ministra kabineta sēdē tika apstiprināts, tā kā ja pieņemts zināšanā rīkojuma projekts, kas bija par saucamā rīcības plāna beigļu uzņemšanas rīcības plāna apstiprināšanu. Uzdodot struktūru vienību un ministrijā, teiksim, precizēt virkni jautājumiem, tai skaitā viens no tiem ir par šī valsts pabalsta apmēru beigļiem, ņemot vērā arī šī pabalsta, piemēram, samazināšanas gadījumā potenciālo ietekmi uz pašvaldībām tieši vairāk uz sociālos palīdzības izdevumu pieaugumu iespējumu. Šis jautājums tika virzīts 20. oktobra, tas ir vakardienas ministra kabineta sēdi, kur bija materiālos dažādi apreķini par šo tēmu tieši par pabalstiem, bet nav pievienots pats rīcības plāna projekts aktuālā versijā. Tās trīs nedēļas starp šīm sēdēm ir pagājuši. Mums vēl līdz šim brīdim vēl nav izdevies iegūt šo te rīcības plāna projekta aktuālo versiju, tāpēc mēs pieņemam, ka tas rīcības plāns pats ir tāds pats, kāds tas bija 29. septembrī. Tur, nu lūk. Valdība nav izpildījis pats savu lēmu, ja? Nu jā, tā varētu tā kā teikt. Jā. Normāli. Jocīgi tā virzīja vakars, to sēdi, jo pats plāns vēl ir vēl nav. Bet, ja mēs pārējām tieši pie šīs te sadaļas, mums ir, ja par rīcības plānu, kas gāja uz 29. septembra sēdi un bija publiski pieejams, mūsu struktūra vienībā bija uzdevums to izskatīt un nokomentēt pa savu nozaru attiecīgo šos te galvenos jautājumus. Ir par šo tēmu apkopojums, ekonomikas nodaļa ir apkopojusi šis te materiālos. Un otra sadaļa, ko mēs esam par šiem potenciālām izmaksām atkarībā no valsts pabalsta apmēra. To mēs arī esam sagatavojuši. Līdz ar to, kādā secībā mēs šo jautājumu skatām šobrīd. Vai par to rīcības plānu vai par tām izmaksām vairāk? Kā jūs domājat? Jūs par spētiši? Tad sākam ar to mūsu apkopojumu. Nu, tā galvenā jēga jau mums bija par finanses skatīties, jā, tā jau bija jēga. Līdz ar to mēs varētu skatīties tā finansēm, un kur pamatā ir nu, trīs galvenie aspekti, tas ir sociālā palīdzība, sociālajie pabalsti, otrā tēma ir izglītības procesa nodrošināšana, un trešā tēma ir dzīvojamais fonds, ja būtu iespēja nodrošināt ar dzīvojamo platību. Es nelieku prioritāti, bet, nu, vispār trīs turpnī, par ko runāt. Tad par sociālajiem pabalstiem un palīdzību. Mēs pamatā pieņemam, ka tātad šis beiglis, ja tā var izteikties, ir kā jebkurš
iedzīvotājs ar ienākumiem kaut kādā apmērā, vai no nulle, vai no kaut kādā apmērā, kas ir šis valsts pabalsts, kas būtu šobrīd trīs varianti, 256, kas bija sākotnējā versija, tad 128, un kas ir 128 eiro mēnesī, kas ir ienākuma līmenis, lai atzītu par trūcīgu personu. Un 49,8 eiro mēnesī uz personu, kas ir GMI pabalsta līmenis. Tad ir trīs pieturs punkti. 1,5 labas pusē mēs varētu apskatīties. Tur ir šie aprēķini sagatavot. Nomodelējot tieši no mūsu skatu punkta, no mūsu situācijas, tad no mūsu saistošiem noteikumiem no sociālo palīdzību. Šī ir tabula, kur mēs pieņemam, kad šis tas būtu attiektos uz vienu ģimeni, kas ir no diviem pieaugušajiem un trīs bērniem. Un ir pirmais gads, otrais gads. Tur niansēs, es tam izstāstīšu, ja? Un trīs ienākumu līmeņi, tātad 49, 128, 256. Un kāda veida sociālā palīdzība ir saņemama. Tad Agnija varētu palīdzēt, ar ko šķirās pirmās no otrā gada? Paredzēts, ka to valsts pabalsts maksā pirmu vienu gadu. Esam otrā gadā, vienam tas patvērumu meklētājs ir atradis darbu, vienam viņš nav atradis darbu, vienam uz ienākumiem. Attiecīgi no tā ir atkarīga pašvaldības palīdzība no viņa ienākuma līmeņa. Un līdz ar to, tātad, ja ir valsts pabalsts 49 eiro, tātad gadā sociālā palīdzība pēc šī brīža noteikumiem ir nopilnosim 8,5 tūkstoši eiro uz šo mājasaimniecību. Tas ir pašvaldības? Pašvaldības. Jā, ja tos 49 maksā valsts? Nē, tos ja valsts maksā. Katrai personai maksā 49 jā. Eiro valsts. Nu, 50. 49,8. Jā. 50. Tad mūsu izdevumi ir... 8500, bet tas uz mājasēmniecību. Jā, uz tiem pieciem cilvēkiem, divi pieauši, trīs bērni. Jā. Var nojaust no tiem materiāliem, kas ir pieejams, kad tiek plānots, kad šos līdzekļus kompensētu pašvaldībām no valsts budžeta nākošajā gadā pēc izdevuma, nu, tātad, piemēram, par 16. Gadu kompensēt 17. Gadā. Bet par cik rīcības plāns nav pieejams, nu, tas ir tāds nojaus līmenī, bet nu, pēc cipariem tā tā kā izriet. Tad, ja valsts pabalsts ir 128 eiro uz vienu personu, tad sociālā palīdzība pirmajā gadā ir šie 5400, un otrajā gadā ir šie paši 8400. Pirmajā gadā mazāks, otrais gads vienāds. Otrā gadā... Atver, bet kur viņš dabū to dzīvokli? Pēc tam? Jā. Ok, labi. Mēs pieņemam, kur viņš kaut kas dzīvokli. Mēs šobrīd to vienu tikai aspektu par sociālo palīdzību. Telti dzīvo. Nu, labi. Telti arī jānupērk. Un otrs, tātad, nu, jā, ir šis 256 eiro, kas šobrīd ir tā likumā, patvērumu likumā ierakstītais. Tad tas ir sociālā palīdzība ir 1700 un 8,5. Attiecīgi, pirmo otrais gads jau viņš nav atrasts darbu, jā. Otrais gads nav atrasts darbu, jo šis pabalsts 49, 128, 256 ir tikai vienu gadu. Jā, tā ir. Nu, lūk. Tā? Tas ir viens. Par dzīvokļiem, ja mēs par šo beidzam, nu... Par šito kādu jautājumu? Nu, pats īmos te internetā laikā mēs esam tad, tur ir paredzēts, ka mēs maksājam GMI viņam, garantēto iztikas minimumu, dzīvo pabalsts siltam enerģijai, pabalsts ūdenim kanalizācija, pabalsts īsā maksas sekšanai, tie mēs tos pabalsts, tas nenozīmē, ka citās pašvaldībās tāds ir pabalsts 1. septembrī, ja kāds no viņiem skolnieks ir laikam viens, lai tas skolnieks. Viņa ārums, divi, ja? Divi pieaugušiem, trīs bērni, viena bija skolnieki. Divi skolnieki. Pabalsts 9. klašu absolventiem uz izlaidumu, ka viens no viņiem tāds ir, ja? Mācīja maksa mūzikas vidusskolā, ka viņš mācās spēlēt klavieru. Skolēm brīvpusdienas,
ēdināšu izdevumu pirms tos izglītības iestādē, par cik viņi ir trūcīgiem. Braukšas kartes 50% atlaida daudz bērnu ģimenēm, pabalsts daudz bērnu ģimenēm mātes dienā, zupas virtuve, pabalsts ārkārtas situācijā un bērnu piedzimšanas pabalsts. Pieņemot, ka viens bērns piedzimst, jā? Jā. Viņas ļoti daudz brauc kā grūtības, jā. Tā ir, jā. Nē, nē, nu viena daļa brauc no viņām, bet jā, bet nu pamatā vienu bērnu grūtniecībā. Jā. Un tad vēl kaut kāds rezerve neatliekumā tā. Tā veidos 8500, kad ir vismazākais valsts atbalsts, jā. Labi, tālāk? Tad nākošais, kur mums ir dzīvokļi, nevadējis par dzīvokļi. Nebūs izglītības, ne? Varbūt izglītība, jā. Izglītība, tādā izglītība mums ir 1-6 labs pusē. Arī tāda no pieejamās informācijas aprits, tajā jā, ir tas, kas ir pieejams. Dokumentē, nu šeit, kur paņemts mūsu šies savstarpējie norēķi. Jā, jā, ka mēs uzturam ne Ventspils bērnu, jā? Jā, jā. Jā. Tad bērndārza bērnu uzturēšanas izmaksas mēnesī. Mēnesī, tas ir apkārtas. Tas ir pirms apkārtas. Absolūt, gadā ir 1856, transporta izmaksas. Nu, tas ir bērndārs, tas ir bērndārs, tas ir Jā. Tad ir pedagogu 400 eiro. Tad ir pedagogu palīgs, kas varbūt strādā vairāk, kad nodomās divam slodzēm, vai arī valodu. Tas ir vēl viens vairāk apmācība, jā. Un sociālais pedagogs arī šeit. Nu, divs. Līdz ar to pirms divas iestādē viens bērns 5100 maksā viens. Jā, nu, varbūt, ka viņi visi trīs ir tādā vecumā, varbūt trīs. Nu, labi, te ir domāt, cik ir pirmskolas bija viens, jā? Viens, jā. Skolā. Un divi mācās skolā. Tad bērnu uzturēšana skolā gadā maksā 500 eiro. Transporta. Vienam, jā. Transporta izmaksas mēnešu biļetē 264 eiro. Un sociālais pedagogs, nu, divas lodzes, nu, gandīs 1500. Kopā 2201. Un tad uz visiem trim bērniem kopā ir gandrīz 10 000. Tad atgādin. Ja tam tas nav svarīgi, pirmais gads vai otrais gads. Nu, tad, ja ir tas pabalsts ir 49,8, ko lai tam nacionāli piedāvā, ja? Jā. Jā. Tad pašvaldībai tas joks maksā 10 000 un 8 000, tad 18 000 gadā šai vienai ģimenei. Tāk. Un trešā komponenta uzējās dzīvojamā platība, tas bija 2-1 labas pusē, bija dzīvo nodezies vēstuve, kurā 2-1 labas pusē, jā? Kā, 2-1 ir? Tā. Tā ir ekonomikas nodeļas vēstule, kurā ir izvilkums no dzīvokļa nodeļas vēstules īsumā. Tātad nu šobrīd pašvaldībai ir dzīvojamā fonda, kuru ierādīt nav. Līdz ar to, ja tādu uzliek par pienākumu pašvaldībai, ārpus esošās sistēmas un esošās rindas un tā tālāk, tad ir pašvaldībai vai nu papildus jāīrē kaut kur privātā sektorā, vai nu jāiegādājās, ja tas ir tiek uzdots ārpus esošās sistēmas. Un tad dzīvo godēļa apkopojas, kā iegādes gadījumā, ja mēs runājam par 10-11 personām, kas būtu ap divas mājasaimniecības, tad iegāde būtu no 50 000 līdz 70 000 eiro. Vai arī īres maksājums, kas būtu no 7-12 000 eiro gadā. Nu jā, mēs problēmi ir tā, ka mēs arī nesinām, cik liela tā rīta. To mēs aprēķinājām tieši vienestam dzīvokli, jā, bet, protams, ir tas vairāk 2-3 000. Nē, nu, te aprēķins bija, ka 5. Uz 5, vai? Uz 5. Tas principā, ja mums ir jākārt 200 dzīvokli, tad... Te ir 300 dzīvokli, domāts.
Cik maksā 300 dzīvokļu? No 300 dzīvokļu pārmentā varētu būt kaut kur 18-20 tūkstoši eiro. Tika? Jā, bez remonta. Nu, tas ir tas mazs, kas tie saucam, ja 900 eiro. Bez remonta vai? Bez remonta. Nu, kā tad bez remonta? Jā, bez remonta. Tad pirmajā gadā 18 tūkstoši plus 25, tad ir 43 tūkstoši viena ģimene. Tiem pieaugušiem nav jāmācās nekur, ja to valsts apmācās. Nu, ja viņš nevar atrast nākošajā gadā šo darbu, vai viņam nav kaut kāda profesionāla mācība jāzīt, vai kā tas? Nu, latviešu valoda jau tik vienkārši, ka tur pirmā gadā viņa būs viņa... Pēc tam atradīs darbūs. Protams, par ārstu strādās slimnīcā. Priekš, ka te jau nav pašvaldība jānodrošina tulka pakalpojumu. Tas ir tas būtiskās. Tulks. Nav arī tajos materiālos tur tulks un visur ar jautājumu zīmēm. Tulks jautājumu zīmēm nav skaidrs. Cik ir Ventspilī arābu valodu zīmē? Sīriešu dievas. A viņiem zin, cik vēl dialekts? Ja mums ir tā, 2 miljoniem ir citi dialekti, kad latgaliec ātri runā, tad tu negilu, ka nesapratīsi, vai ne? Jā, bet te par tūka tie nav tie pagod. Nav. Bet nu, viņu vajag noskaidrot, nu? Ieliekat, uzliekat aptauju starp tūkošanas firmā. Ja nu viņiem jāizīrē arābu valodas tulks, tad cik viņš maksā tāds? Nu, mēs esam rēķinājuši un mēs pieņēmām, ka tulks būtu nepieciešams vienu stundu dienā uz 10 bēgļiem, jo nu, mazliet viņas tas bija citā kontekstā. Nu, tātad bija... Un mēs rēķinām tādu, lai nodrošinātu pakalpojumus 10 bēgļiem 5 stundas nedēļā katram, tad ir nepieciešams finansējums 182 eiro. Tātad šo te 182 tūkstoši gadā. Gadā. 182 tūkstoši? Jā, jā. Tas ir ja viens tūks uz 10 bēgļiem. Ja uz divām ģimenēm. Nu, tā kā jūs rēķinājāt. Jā. Un to mēs pieņēmām pēc tām izmaksām, kā bija paredzēts rīcības plānā, kurš tika valdības sēdē 29. Akceptēts. Tās izmaksas bija 70 eiro stundā vienu stundu maksā. Bet tad cā viens stundu, kur vēl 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 Jums gulētiešanas, tad viņi kaut kurā brīdī. Nu, a kā? Viņš tam, un tam bērnam ir, nezinu, 3 gadi. Nu, mēs to vienu stundu vadījāmies no tā, lai... Viņš to savu valodu īsti nezinu. ...minimālā līmenī komunicētu ar pašvaldības... Kas tu vari komunicēt minimālā līmenī ar arābu valodu, ar arābu bērnu? A, ko tu mūsu pedagogs, ko labāks? Pēc stundas laikā. Mēs par bērnu dārstiem. Pēc stundas laikā? A, kura ir tā stunda no tām stundu, kad viņš bērnu? Nu, var sakot, tad vēl tas ir jāpareizina ar 5 stundas vai 8 ar 8. Es domāju, ka tādās kategorijās vispār nav domāts, ja? Ir vismaz, teiksim, kaut kādās nu, koalīcijas sēdēs ir runāts par to, ka vajag pašvaldībai komunicēt ar tiem bēgļiem, nu, lai pastāstītu... Man vajag komunicēt ar bēgļiem, ar kā? Sociālajiem dienestiem. Un, ka tur varbūt vajag tādu to tulku, ja, par kategoriju tādu, ka bērni ejot izglītības kādā no iestādēm, ka viņi tur var saprast, ko viņiem māca un kas viņiem jāsaprot, par to vispār nav bijusi runa. Tāda. Tā kā tā ir viena, pareizi arī Slavinska kungs norāda, viena būtiska problēma, ja, kas nav pacelta.
Bet ir vēl viena situācija, tad mēs skatāmies, ka tā ir ģimenē ar bērniem, bet tikpat labi var būt arī šis bērns, kas ir bez vecāku kārtības. Līdz ar to te būs tātad jākomunicē ar to valsti, no kurienes viņš ir nācis, šie aizbildnības jautājumi. Ievietošana audžģimenē, neviens aizbildnis audžģimene šeit nebūs gatava komunicēt. Tātad es saku vispār, šis te tulka jautājums būs ļoti aktuāls gan, teiksim, tai rakstveida procesā, lai iegūtu nepieciešamo dokumentāciju un nokārtot visu, gan arī, teiksim, to bērnu ievietojot kaut kur notrošināt. Nu jā, radīt to juridisko statusu tam bērnam, jā? Tieši tā. Bet valsts jau vispār nav to. Valsts jau nav speciāli, kas zintu valgu. Kaut arī maksā civilbi, jau viņš nav kam samaksā. A cik ir tādi, kas zina? Klasuši. Nē. Vajag mūsu painteresēties, mūsu fakultāte tulkošanā un skolā. Viņi jau tur tos tulkus visus, kantors visus zina. Es nedomāju, ka viņi ir simtiem. Es mūsu Un tas vēl ir vēzinu kalniņi, jā. Diez vēl viņi gribēs iet uz bērndārzā par to. Jā, tas vēl ir jā. Katrs ar savu korānu tūkotu. Drīkstiem? Jā. Mēs ar Ošanī kungu runājām pirms šī sēdzga atvienībā par šo problēmu, par valodu problēmu. Cik mēs saprotam, ka būs iespēja Latvijas valsts pārstāvjiem braukt uz Grieķiju, uz Itāliju un atlasīt tos, nu, teiksim, pretendents. Mūsu priekšlikums ir, ka vajadzētu pie atlasīšanas noteikumiem ierakstīt iekšā, ka vismaz pamatzināšanu līmeni viņš zina, tas, kurš tiks atlasīts vai uzaicināts, vismaz vienu no Eiropas valodām, vai vācu, angļu, franču vai spāņu, jo ja vismaz kaut kādā veidā var komunicēt, tad vismaz varētu ar viņiem komunicēt kaut ko. Ko tu bērndās vai skolā darīsim? Nu, nē, nu, vismaz ģimenes vecāks vai kas kaut ko ir, viņš tad varētu sniegt to komunikāciju, jo nu, tādi praks arī, mēs lasījām, ka ir arī Eiropa par to runā. Tas varbūt sociālā ziņā, ka varētu vecāka komunicēt. Nu, jā, ne, jau, nu, bet tā ir viņa problēma, viņam jāpalīdz bērnam arī tad komunicēt. Sociāli integrēties kaut kā, vismaz apģēpt, aiziet uz bērnās, vai ej, apģēpties. Labi, kas vēl? Tad šito tēmu 2014 labs pusē, nu, tas tā nu, informācija, ja mēs tagad no tā, kas gāja 29. septembrī, izvilkām ārā, mēģinot tā sastrukturizēt tos 16 miljonus potenciālos, kur tad viņi tiek plānots tērēt, un tad tā var, tas, te var redzēt tās attiecīgās pozīcijas. Nu, tas jums vienkārši pārdrukājas esat, ja? Nu, nebija tik viegli, es teicu, pārdrukājas. Ja? Jā, tas jāsastrukā. Kāpēc? Es kā visi tiem atrādi, šo kaotiski komunikāsi ir nestruktūrizēts, ka nepārskatām. Un te šī mirklī vēl finansējums un dotācijas pašvaldībām tā īsti nebija iezināts. Tāpēc tas tā viennozīmīgi nav skaidrs, kādas izdevumas un cik lielā apmērā un uz kādiem nosacījumiem kompensētu no valsts budžeta. Jā, nu, man tiem ir jautājums. Nu, labi, te ir rakstīts personas nodrošu uzturā higiēnas pirmās nepieciešamās precēm atkarībā no izmitēšanas vietas. Un tātad uzturu un dienas nauda 2,15 eiro. Nu, uzturu un dienas nauda, tad, nu, nu, es nezinu, cik uzturu, te nav sadalīts, nu, viņu vajag sadalīt, protams. A ko pa 2,15, cik mums ir ēdināšanas lancenātā? 5,12. Kas tad viņi ir? Mazāk augumā, vai? Un šis ir, šī uzturu nauda ir domāta tajā laikā, kad viņi dzīvo izmitināšanas centrā. Nevis tad, kad jau pašvaldībā dzīvo, bet tajā... Izmitāšana, kas ir pacienāta izmitāšanas centrā? Jā, jā, jā. Nu, bet, nu, cik gaši tik lats? Gaši tik lats, bet tas nav tajā laikā, kad dzīvo pašvaldībā. Jā. Nu, labi. Skaidrs. Jā. A izvēst tā, ka stāvis nav, jā? Ir kaut kāda komentāšana, tāda starp aprēķina. Nu, tāda starp aprēķina, jā, ir pozīcija kaut kāda atšķirta.
Jā, šīm summām, kas ir 2,14, tur ir apakšā vēl tāmas. Jā. Nu, Dievs pastāv, ka Ventspilī būtu dzīvo cilvēki, kuriem pat dienā, kuras dienā valos pat 2 eiro. Nu, viņi būs ļoti izsaukši. Nu, viņiem neko labu nevar sagaidīt, tāpēc, ka loģiski viņi bez paēst. Pat 2 eiro. Grūti paēst. Nu, ko? Labi. Labi, tad uztais tādu lapiņu, rezumē, no tā, ko nu, uz vienas. Kā, ja, lai mēs varam te pulki paņemt kaut kur līdzi, ja kaut kur saruna ir, lai mēs jau mums būtu kaut kādi izējas cipari, ja? Jā, nu, tabulīnas apkopšanas ir, ja? Gribēju tad akcentēt, ka nākam pirmdien par šo visu būs diskusijas koalīcijā, jo otrdien vēlas, protams, virzīt apstiprināšanai valdībā. Un arī tas lielais jautājums ir, vai joprojām saglabāt, ka vienam bēglim šīs izmaksas pirmajā gadā, tas pabalsts, laikam, pabalsts. Kā mums tu precīzi definē, ir 256 eiro mēnesī, vai tomēr tā summa ir savādāka, ņemot vērā to, ka trūcīgai personai šis slieksnis ir 128 eiro mēnesī. Un, nu, tad kāda mūsu pozīcija vajadzētu būt? Politiski ir pieņemts lēmums, ka ir jāsamazina, bet par cik samazināt, tas jautājums nav. Mēs, protams, atbalstītu variantu, ka ir 256 eiro katram bēglim, arī nepilngadīgajam, jo tādā gadījumā ir pašvaldībā vismazākie izdevumi. Ja ir esošais, tā kā ministra kabineta noteikumos šobrīd pašlaik spēkā esošais, tad arī trūcīgā maznodrošinātā statusa var ģimenei iestāties, tad, ja ir divi darbu spējīgi un 3 bērni, ja, tad jau varētu sākt saņemt pašvaldības palīdzību. Tad mums izdevīgākais variants, protams, ir tad, ja 256 eiro esošais pabalsts visiem ģimenes locekļiem neatkarīgi no vecuma. Nē, nu, redzi, mums ir tad jāgatāt, nē, bet tad, saprotas, nu, mēs nevaram tagad uzņemties papildus budžeta izdevumus, veikt funkcijas, kuras nav paredzētas likumā par pašvaldību. Ir autonomās funkcijas, bēgļu nodrošināšana tur iekšā nav. Un tad jautājums, kā aizsargāt pašvaldības iedzīvotājus, jo, ja mēs tērējam naudu uz svešiem, tad mēs mazāk tērējam saviem, pareizi, kas mums maksājuši nodokļus, tā? Tā. Tāpēc vajag pastīties. Kā jāmaina mūsu saistošie noteikumi, lai tos bērnus izslēd no tā sarksta? Nu, piemēram, ka viņiem jānodzīvo 3 gadi Ventspils pilsētā pastāvīgi, bet tā viņš var saņemt visa veida pabalstu. Nu? Ja drīkst vienu komentāru, bet šī brīža likumdošanas jau vispār izkrīt laukā. Likumos nav rakst, šādas kategorijas netiek apspriests. Jo saistoši noteikti visi ir pārši. Viņi paņems migrācijas dienestā, viņus piedeklarēs kabinetā. Un viņi skaitīsies deklarēt Ventspilī. Un kā viņš skaitās deklarēts Ventspilī, tā viņš ir Ventspilnieks. Un viss. Viņi pievēl policijas iecekni piedeklarēs. Vai, nezinu, robežsargu tur kaut kādā kantorī. Nu? Vai vienā dzīvoklī piedeklarēs 500 cilvēks. Ja viss, ar ko mēs varam izdarīt? Un bēgliem tiek izsniegt pastāvīgās uzturēšanas atļauja, kas dod tiesības saņemt visa veida sociālo palīdzību, kādu saņem vietējie iedzīvotāji. Tāpēc man liekas, mums vajag gatavot izmaiņas saistošajos noteikumos, jo kad viņus izslēdž ārā viss. Un jo, kāpēc tas būtu arī likumīgi? Tāpēc, ka likums paredz. Ja valsts uzliek papildus funkcijas pašvaldībai, ja, tad šo funkciju veikšanā jāpiešķir valsts budžeta līdzekļu. Nu viss. To nevarēs attiecināt uz pabalstu, kas ir GMI. Jā, GMI ne. Nu, bet GMI tas ir 3000 mēnesī. Un otra pozīcija, uz ko nevarēs attiecināt, tas ir dzīvokļu pabalsts. Uz pārējiem, kas ir pašvaldības tā kā brīvprātīgās iniciatīvas, to varētu arī skatīt. Jā, ko kolēģi? Jāgatavojas, nu kā, ko tu? Jāgatavojas ļaunāk. Tas nekādu lielu naudu nemaksā.
Tas jau ir vairāk par saistošos noteikumos, ir jau arī par autotransportu, kas ar žiņu. Nē, visos. Visur jāskatās, jā. Ko? Kolēģi, ko saka? Juristiem varbūt vajag pārskatīt, kur ir saistošie visi ir būt. Un attiecīgi nozeres atbildīgās, nu, lai attiecīgi atbildās saistošos. Lai nav kāds aizmirst. Aldi. Kremāts, jā. Jā. Vai cita būtu kaut kādu termiņu? Tur ir procedūras, mums ir tā. Mums ir viņiem jābūt tā noliktiem gatavībai. Tā ir situācija, jo protams, tas ir nedēļas laikas. Nu, jā, jāizdomā formulējumi, viss, nu, tur jau... Nē, tas skaidrs, ne, vienkārši inventarizācija pirmo soli, kuros sestošie jā, jā. Jāmaši. Nu, tas būtu, Aldi, tas būtu tāds jūsu organizatoris darbs. Mums vajadzētu zināt, kad mēs varētu saņemt, jums arī politiski jāskatīt tie jautājumi. Mēs nevaram tikai tā tehniski skatīt. Aldi, kad tas varētu būt? Jūnedēļ. Pieturināju. Tik ātri paspēsiet? Es domāju, ka man būs jākonsultējas ar nozares ministrijām arī šeit. Nu, varam man piemēram, kur pēc tam skaņošos saistošos, jo nav nozīmes sagatavot redakciju, kur pēc tam mums... Nu, tad sakat, kāds termiņš? Nu, es nezinu, es domāju, ja līdz mēnešu, lai te visi ieskaitot... Jau kaut kāds apjoms, kas... Apjom, jā. Līdz novembra beigā? Jā. Nu, tas var tagad jā. Tad jau ir jau vēlāk atradīt par kādu. Mums jau zaļu, bieži kā mums skatīt zaļu jautājumu. Jo šobrīd jau ir jautājums par to, ka tos pirmo gadu jau valsts visu nodrošina. Pirmajā gadā uz pašvaldībām... Pat ja valsts dod 256 eiro, tikai sociālos pabalstos mums iznāk. 1763 jevriki. Plus bērndārzi skola. 10 tūkstoši. Kopā tas ir 12 tūkstoši. Plus jautājums ir par dzīvokli. Tas ir 25 tūkstoši. Tā kā pirmajā gadā, oho... Viņi uzreiz ar pirmo gadu, tad valsts var, teiksim, aizvirzīt, nezinu, Liepāja, Ventspils, Kuldīga... Es nezinu. Jā. Es nezinu. Jo šobrīd jau ir tie mucinieki, kur teoretiski viņi visi uzturās. Paldies, nekur nevienā dokumentā, mēs arī neizlasījām, cik ilgi tais mūciniekos uzturēs. Ja, vai tas būs 3 mēneši, vai tas ir gads, mēs to nekur neatradām. Jo pēc mūciniekiem tās ir pašvaldības problēmas. Nu jā, pēc mūciniekiem tās ir pašvaldības, jā. Jo viņam piešķir to status un viss viņu... Jo redz, viņi jau paņems pastīsies kartē un faktiski, ka viņiem ir skaidrs, kuriem viņiem jāvirzās, pareizi? Pirmais Rīga, otrais Ventspils, trešais Liepā. Tur ir ostas. Siltāks, nē. Viņi jau nebrauks uz Sārnātu, kā 45. Gadā latvieši bēga uz Zviedriju. Tur jau viņi nebrauks, viņi brauks normāli. Viņi brauks uz tām pašvaldībām, kur vienāks sociālajā. Pabalsti. Nē, nē. Viņi nezinu. Jūs visvairāk pavēlti, man ir visi Rīgā. Cenšas tikt uz Ambrēnu. Nu, normāli jau Rīga vajadzētu. Mums tas risks mazāks. Jā. Nu, tā kā tas, kas mums tur koalīcijā būs, tad mums vajag jau paņemt. Reku tās lapiņas. Otrais pielikums, trešais pielikums. Nu, ar tiem visiem, kur vajag iziet caurī, kādi jautājumi tu vajag pajautāt. Matijās, nu, iespēja robežās ir labi izstrādāts, tad mēs varam, tad vēl vajag tikai baiba paņemt par dzīvokļiem uz to ģimeni, kā ir reiķinās. 5 cilvēki ģimene, 3 bērni tai skaitā un no tiem 2 skolnieki, 1 bērnās veca. Tā viss laikos vairāk, es tepat nenoskatu. Labi, paldies!